Labi, labi. Labdien, kolēģi, visiem. Labdien. Tā, pa dienas kārtību, lūdzu. Ir kāds? Nav. Labi, lūdzu. Pa nacionālā Eirovīzijas dziesmu konkursa nacionālā atlase dziesma 2014. Mēs jau vienreiz skatījām, ja? Jā, mēs Kas mums tur bija? Mēs vienreiz skatījām, šoreiz mums jau piedalās Latvijas televīzijas valdes loceklis Sergejs Nesķerovs vadošā producenta Zita Kaminska, kā parasti. Toreiz mums bija jautājums par reklāmām mēs apstāvies, bet uz šo brīdi priekšsētājs var pateikt, kad ir šeit ziņojumā, tas nav atspoguļots, bet televīzijas cilvēki, pēc ko laiks pēc jaungadiem maz, ja, ir, mēs iekļaujamies budžetā plānotajos līdzekļos, mums nav nepieciešams 4700 lati, jo, lūk, televīzija veidojot iepirkumu, pirmais iepirkums tagad nesanāca, nebija pretendēt, viņi tagad izdarīja korekcijas un dabūši sponsors attiecībā uz ekrāniem, tā ka mums nav vajadzīgi tie papildus naudiņi, ko mēs te pagājušajā ziņojām. Mēs palikām uz tā, ka tajā brīdī... Es visu trīsties turpināties, ja līdz ar to tad arī nav pretinām to, ko lēma kultūras komisijā, jo kultūras komisija to 4000 palielinājumu neatbalstīja. Tā kā tas bija pagājušajā arī tā pēcrušu iemeslām. Bet mēs pagājušajā reizē palikām pie reklāmas jautājumiem, televīzija ir tātad sagatavojusi to piedāvājumu, ko mēs par to naudu dabūjam, kādu reklāmas piedāvājumu. Jā, un tas ir kurš pielikums, kas par... Jā, pabeigsim par to naudu, un tad atsevišķi par reklāmu. Jā, tad mēs esam, Kaspar, mēs esam visam izgājuši cauri? Jā, tad mēs esam izgājuši cauri mūsu. Tā problēma bija tie 4000, tas šobrīd ir atstāts. Jā. Pārējais saglabājās, nu, nosacīt tradicionālajā līmenī, tradicionālās pozīcijās. Tur nav nekādi jautājumi, kas būtu tur diskutējumi, ja? No 10. gada praktiski tas līmenis. Aldi, tu tā padomā, ja? Jā, es saku, no 10. gada praktiski. Jā, kultūras komisija izskatīs detalizēt, ja? Jā, kultūras komisija izskatīs. Ok, labi, ko ir finanses komisijas locība, lūdzu, kādi jautājumi par to budžetu bez reklāmas? Es gribētu par ieņēmu nevi pajautāt par ģenerālu mēģinājumu, tad tiek piedāvāts biļešu cenu 4 lati par biļeti. Cik tas ir izvērtēts un tas ir pamatot? Tas ir pamatot mums gadījumi, jo tā biļeta nav mainījusies. Cik ir uz Eirobi, uz muzikālo banku, uz ģenerālu mēģinājumu 4 lati? Jo principā tā programma jau ir faktiski tā pati. Jā, mani tāds jaunies, bet mēs esam partneri divu tādiem lieliem pasākumiem. Eirovīzija un tā muzikālā banka. Muzikālā banka mums ir 25. Ja? Un sākām mēs varam teikt nu, vienādi. Eirovīzija bija olimpiskā centrā, kur ir kaut kā 2000 līdz, ja? Un arī Eirovīzija sāka olimpiskā centrā, arī tie paši 2000 vietas. Nu, atskot, divi apmēram vienādi pasākumi, ja nu tur tad ir saturs, dziesmām saturs un nokļūdīs tām dziesmām cits, bet nu tā, nu tad muzikālā priekšesuma apmēram tas skats, it kā viņi savā starpā pēc būtības konkurēja, ja nu kurš ir spēcīgāks, efektīvāks un tā. Šobrīd muzikālā banka ir palikusi tajā pašā formātā, kā viņa bija, pēc skatītāja skaita. Tur ir ģenerāli mēģinājums, plaši apmeklēts, man liekas, pilnībā vai cik tur ir? Nu, pilnībā. Pilnībā, jā. Ģenerāli mēģinājums ar 2000 cilvēku. Un arī tajā pašā pasākumā arī tie paši 2000. Tas pasākums ir kompakts. Jā, viņš iet 2 stundas, man liekas, jā? Nu, divar pusaris starprīt, jā. Ar starprīt divar pusaris, nu, ar tīro laiku, jā? Nu, atskot, viņš ir tāds arī biļetēs, mēs iekasējam cik? Šogad mums jāiekas 18 tūkstoši lati. 18 tūkstoši, jā. Un te cik mēs iekasējam biļetēs? 5700. Jā, sarot. Un lēnām tas muzikālā banka, kur organizē Radio 2, nu, kā galvenais partners, jā? Nu, mēs esam... Nu, bet viņi tiem bossi, vai kā jūs Eirovīzijā, mēs esam tādi atbalstītāji. Un savukārt tā Eirovīzija, viņa visu laiku zaudē to pozīciju, ja? Un man liekas, ka tas galvenais jautājums ir, ka jāmeklē atbildi kāpēc un kā to situāciju izlabot, ja? Nu tā, jo arī tas, tā popularitāte, tas jau parāda arī to popularitātes kritumu,
Un jautājums, kā dabūt labāku produktu? Jo šobrīd televīzija, un arī mēs ar jums kopā, kapitāla zaudējuma Radio 2. Nu tā. Drīkst Eirovīziju kā tādu, lai gan nenoliedzami, gan muzikālajā bankā, gan Eirovīzijā ir līdzība pasākuma skatītāja apmeklētība, bet man negribētos tomēr šos divus pasākumus likt vienos svaru kausos, jo Eirovīzija ir, kā saka, nu, pavisam no citas operas pasākums, kas ir Eiropas sabiedrisko mēdiju projekts kopējs un faktiski bez mērķa izveidot skatām pasākumu, viņam ir arī daudz citu mērķu veicināt kopējo jauno mūziķu talantu, attīstību valstī, dot viņam platformu, nesu šo mūziķu vārdu pasaulē un tie gan sabiedriskie mēdī, gan atbalstītāji, kas kopā šādā projektā strādā, viņi jau ilgi ne tikai tādu izklājas un kaut kādu ieņēmumu funkciju, bet valstisku nozīmīgu un mūsu jauniešu attīstības funkciju, kas arī noteikti būtu jāņem vērā. Bet es negribu noliekt to, ka Eirovīzijas projektā, skatoties vēsturiski, varbūt tādā mums laikākām acīm, ir bijuši trīs kaut kāds, teiksim, tā varbūt nevar savu par krītu, bet kaut kāds nevēlas stagnācijas periods, un varbūt tas fokus bijis nedaudz vairāk, vai, teiksim, tā pārsvarā fokusēts uz to, ko mēs parādām Eiropai no visu šī procesa, bet netik daudz uz pašu pasākumu Latvijā, uz to, cik svarīgi ir un kas ir tie dalībnieki, kas startē Eirovīzijā šeit Latvijā. Kaut gan tas pēc būtības ir tik pat svarīgi parādīt visai Latvijas sabiedrībai mūsu jaunos mūzikas talants, dot viņiem iespēju startēt, attīstīties un veidot šo pasākumu, kas būtu tik pat svarīgs Latvijā kā projekts Latvijā, gan arī kā Eiropas projekts. Un faktiski pēdējo pāris sezonu laikā ir pamainīts pasākuma formāts, ir nākuši klāt pusfināli, kur mēs, tā teikt, cenšamies šī te atlases paša procesa varu celt. Līdz ar to ceļot arī visa projekta svaru skatītāju, apmeklētāju acīs. Nu, tas ir mūsu ceļš, kā audzēt pasākumu apmeklētību, arī tā skaitā uz fināla Ventspilī. Bet nu, jāsaka, kā jebkuram nozīmīgam lielam projektam tas kuģis ir liels, un kamēr viņu iekustina, paiet kaut kāds laiks, kas ir mērams gados vai sezonās, kad tu jūti to atbūt darbam, kas ir iepūtīts. Mums ir uz ekrāna, ja mēs rašu to jūtu? Jā, mēs to vajadzēsim. Tas ir 7. Tā lapas, kurš vairs tas ir, es nezinu. 17. lapas, redzam. Nu, redzam, man jau liekas, ka Eirovīzija ir vieglāk uztaisīt par nu, tādu nozīmīgu šovu, jo tur ir reāla sacensība par tiesībām iekļūt Eiropas nu, pusfinālā un finālā. Un ar šobrīd iznāk otrādi. Man liekas, ka tur, redzat, tas, nu, pasas raidījums ir, teiksim, skatītāji, viņš ir garlaicīgs, tāpēc, ka viņš ir ļoti garš. Nu, ir garš, salīdzot, es runāju, salīdzot muzikālo banku, ja? Viņš ir garš, viņš ir tāds, nu, viņam pietrūk, ir jūtams, ka šo elements viņā nav iekšā, ja? Un pastāties, mums jau, mēs dodam naudu marketingam, ja? Un marketings tas ir auditorija. Nu, jums arī televīzija, nu, jūs esat valsts televīzija, valsts budžeta, jums varbūt tas mazsvarīgi. Bet mēs esam pašvaldība, mums ir svarīga auditorija. Bet es domāju, jums arī svarīgi. Mums ir svarīgi, jā. Nu, pasaties, 2007. gadā bija 304 tūkstoši, ja? Redzat. 9. gadā bija 306, 10. gadā ir nogāzies, ja? Tātad te ir skaidri redzams, ja? 10. gadā ir kaut kāds bijis baigais brāķis, ja? Nu, marketing, nu visā te pas... Mēs, tā ir auditorija, tā ir Eirovīzijas, tā nestāstu par zāli. Mēs jau zāli, tāpat 109 tūkstoši nesam. Tā ir cita auditorija, ja? Redz, ko ir milzīgs kritums, ko viņš ir bedri, paskatās. Mēs tam atkal 11. gadā 260, un tagad kapitāli iet uz leju, pagājušā gadā ir rekords zemes, gandrīz divreiz mazāk nekā 2007. gads. Un pie tam tiem šitie, kas sēž pie televīzijas ekrāna, viņam jau nav no jāmasā. Viņi sēž tikai par tik, par cik tas ir interesanti vai neinteresanti, ja?
un saprotat, no šitas te, šitā aina ir nu, tāda nepielūdzama un, un Eirovīzijai, tai muzikālai bankai ir neliels kritums, ir, bet Eirovīzija ir vienkārši grandiozs kritums, jā. Un, un es, un saprotu, mēs kā pašvaldība, mēs jau tur neko nevaram izdarīt, jā, nu, varbūt man pašam jāiet dziedāt, bet man nav nu, pilnīgi nekāda, es, es varu vienkārši rūkšanas konkursā piedalīties, varbūt man tur kaut kas sanāk arī, nu, lūk, saprotat, un, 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 un redzat, un teikt, tie 300 tūkstoši, mēs tērējam tikpat daudz naudas citiem 160 tūkstošiem, un jums jau arī tas pats, jums jau... Ja, ja, lai dabūtu vienu, vienu auditorijas cilvēku, iznāk tagad tērē divreiz vairāk nekā tajā 2009. Gadā. Ja mēs palūdzam arī šos datus izanalizēt. Mums ir cilvēks, kas analizē reitingus, un tas, tas kopējais rādītājs kopumā televīzijām krities, un tieši Eirovīzija joprojām ir top 5-niekā skatīto raidījumu skaitā. Ja? Un teiksim, tas mūsu pagājušā gada sasniegums ir tas, ka nāk klāt šī interneta auditorija, kā es teicu, ir 15 tūkstoši unikālais skatījumi, kas priekš interneta ir tāpat kā hokeju skatās. Un vēl otrs sasniegums ir, ka mums ir palikusi jaunāka auditorija vecuma grupa 15 līdz 34 gadiem. Tā ir auditorija, par kur visas televīzijas, īpaši komerces televīzijas cīnās, jo tā ir tā reklāmdevēja interesējošā auditorija, mums ir 22%, kas vispār Latvijā, teiksim, šī vecuma grupa 16%, tas, tas jau tāds liels rādītājs, 16% ir vecuma grupa 15 līdz 34, mums tie ir 22%. Protams, ka mums bija jaunai komandai, pagājušais gads bija pirmā Eirovīzija, mēs ir kā, nu, meklējam tos burgu līdzekļus, kā visu šo reitingu pacelt, bet atsiemazot pirmajā gadā uzreiz mums tas, nu, ir kā mēs aizgājām uz tiem jauniešiem un varbūt pazaudējām kaut kur 60 plus auditoriju, arī uz to ir jāstrādā, es pilnīgi piekrītu, bet kopumā ir šis internets skatījums, kāpēc, nu, kā nevaram ar 20 tūkstoši. Bet viņš nekomunicē, 15 tūkstoši nekomunicē 200 tūkstoši, nu, 150 tūkstoši. Nu, analīzes, tas rezultāts bija tāds par to, ka kopumā vispār televīzijas skatījumi vispār kopumā ir kritušies, kopš 2008. Gada, ja tad bija reitingi 324 tūkstoši, tad 12. Gadā jau 300 tūkstoši vispār televīzijām. Un pagājušā gadā mums raksta, ka par 8% vēl ir samazinājums skatījumu. Plus vēl ir bez šiem interneta, vēl ir klāt tā saucamā Labtelekom televīzija, kur cilvēks skatās ar nobīdu laikā, un tie reitingi vispār netiek skaitīti. Tiek plānots kaut kad nākošu gadu novembrī šādus datus apkopot, bet tas vispār šis, šie cipari mums ir nezināmi. Un cilvēki ļoti daudz skatās Labtelekom televīzijā ar nobīdi. Kaut vai 5 minūšu nobīdi, kaut vai pārtinot reklāmas. Es nezinu, kā viņi to dara, bet šis netiek uzskaitīts. Nevienā projektā, es domāju, arī muzikālā bankā. Nē, bet tad arī vajag to visu apkopot, lai mums būtu no tāda aina, jo mēs paskatāmies, nu, tas, kas mums ir pieejams, nu, viņš nav. Es saku, ka mums ir, ka nebija pievienots materiāli šitas. Nē, viņa vajag sintezēt. Tu, tu mēs varu piekrist, kurā detalizētā šo informāciju apskatīt, bet attiecībā uz visu televīzijas skatītāju kopumu, jo mēs skatāmies no 7. Gada, tad 100 skatītāju 7. Gadā, 100 skatītāju tagad, ja mēs paņem vecumu sadalījumu, un tur ir ievērojums nobīdes uz gados vecākiem cilvēkiem. Auditorija zem 30 gadiem ievēroja mazāk vispār patērē televīziju nekā... Ok, jā, bet šitas ir cita veida raidījums, tur jūs paši sakat, jaunie izpildītāji. Redzat, man liekas, ka te ir svarīgi radīt to intrigu, jā, nezinu, jūs liekat, tu skatuvies dzīvu kobru vai ko tur, vai divas kobras? Vai anakondu vai ne, un dzīvu, nezinu, dzīģeri vai ne, viņš dzied, piemēram, kopā ar solistā. Tas plāns ir pārvērst to pasākumu no viena koncerta uz procesu, kas ir paralēli, kaut kas notiek. Es domāju, ka tas ir tas, jā, ja jūs neradat intrigu līdz tam finālam, kad nu visi tur drebu un visi tur... totalizātorā spēlē un liek un likmes tur miljonus uzvarētājiem. Citu telefonu balsojums bija pagājuši gadu lielāks nekā iepriekšējā gadā. Tas ir jums tajā ziņojumā. Nu, es te skatos, piemēram, nu kā, nu, Banopartiem 2007. Gadā bija 49 tūkstoši un Pernam pagājušā gadā 6 tūkstoši. Salīdzinot iepriekšējā gadu mums ir... Otrai vietai Busulim 7. Gadā bija 17 tūkstoši, Tīnai bija 6 tūkstoši. Kalniņam 7. Gadā bija 14 tūkstoši,
Ritovai 13. gadā bija 3, tā kā, nu, es, man daudz te nav kopējais cipars, cik ir vispār balsojuši, bet, nu, te ir redzams, ka tas ir vienkārši nesalīdzināts. Septīto gadu nevar salīdzināt. Kur vēdīt, paņemsim septītajā gadā, nu, tur panorāma 300 tūkstoši, tagad tajā cipardēks vispār nereāli. Ja kuram arī komerctelevīzija vēdījumiem tas pats. Un tieši arī balsošana šodien ir mazinājusies arī komerctelevīzijas tēmāks. Nu, labi, jā, bet es domāju, ka tomēr, es domāju, ka, nē, nu, vienmēr var atrast skaidrojumus, bet tie kritumi, tie ir dinamiski, jā, un vajag, protams, uztaisīt ar to sintētisko vērtējumu, jā, nu, tad vieni, otri, trešie papildus auditorijas, kas ir tas internetā un tā. Ja šis konkrēti ir vidējais, ja, un mums bija slikti rādītāji pirmam pusfināla sākumam, tāpēc, ka pretī bija hokejs LTV 7 un LTV 1 mums bija pirmais pusfināls, tā kā. Tas arī ļoti ietekmē. Nu, nebūs tagad hokejs? Hokejs nebūs. Mēs ļoti mēģinām sadzīvot ar olimpiskajām spēlēm. Šobrīd ir, jā, nu, daislidošana ir tu. Ļoti tu. Bet mēs nevaram atrast. Jā, es domāju. Bobslejā un kamenīgi visur medaļas būs sadalības, tad, kad būs aizbīsies. Tas būs nopis. Jā, jā, tu arī nevar informēt. Nu, tā tieši tā, mēs ar to arī izvēlējāmies datumu. Tad, lai... Speciāli uzprasīties uz sliktu rezultātu. Labi, un kur, tad pa šo sadalību vēl kādi jautājumi? Nav, jā? Nē, man nav. Labi, un par to reklāmu, uz veselību. Jā, par reklāmas piedāvājumu, kurš tas kļūst? 14.1. Mēs jau tāpat kā jūs, mēs gribam audīt. Mums ir pēc kā piekties, pilnīgi piekrīt, mums ir jāstrādā. 14.1. 41. Tā, kas šito visu ir apstrādājis? Kristīna, marketinga nodaļa ar Kristīnu. Šo vienu, lūdzu. Marketinga nodaļa un attīstības aģentūra. Jā, lūdzu, Kristīna, stāsti. Mēs kopā ar attīstības aģentūru esam izskatījuši šo piedāvājumu, un arī no attīstības aģentūras ir saņemts akcepts, ka šis piedāvājums ir akceptējams, un mums turklāt ir piedāvāts vairāk nu, iespēju publicitātei starptautiskajā posmā, bet tur attiecīgi atsevišķi saprot, ka aģentūrē vēl bija jautājumi, kur arī tika e-pastā šodien vēl uzdoti, jo arī šis materiāls ir saņemts vakar. Tā kā tu vēl ir pārrunājumi jautājumi par starptautisko posmu. Jā, tā. Starptautisko posmu patiesībā ir piedāvājums tāds, kas izskatās aizdomīgi labs. Tas rāda aģentūrē bajuši, kas būtu vēl jāprecizē līgums slēgšanas periodā. Vai abas puses saprot? Saprot, jā, tieši tā. Domāju, ka saprot. Nā, ja galva, tas ir, mums ir ļoti jā, labs piedāvājums, ja mēs saprot. Nu, skaidrs, nu, tad mēs viņu varam tad akceptēt, ja, kādā līdā, ko līdā. Jā? Jā. Jā. Labi. Labi. Un tad viss būtu. Paldies, jā. Veiksim, lai izdodas, jā. Tur arī viņš, lai būtu liela auditorija. Paldies, redzēšanās. Viņš tas jau teica, ka viņš necītās. To man nevar izmānīt. Tikai Jāņos, jā. Pēc pusnakts. Paldies. Paldies, visu labi. Tā, redzēšanās, jā. Tā, par videokameras uzstādīšanu bērnu rotaru laukumā Rindas ielā 21. Tā, mēs ātrāk vietām, ne? Pārlecu es nāk. Es pārlecu? O, jā, atveno, jā, es pārlecu tiešām. Par pašvaldības budžeta projektu 2014. gadā. Svarīgi. Lūdzu. Jā, tātad esam Reģionālās budžeta komisijā skatījuši struktūrvienību budžeta projektus, un šobrīd esam sagatavojuši apkopojumu pašvaldību 2014. gada budžeta projektu kopsavilkumu. Tātad pirmā apspusē, pirmajā tabulā jau redzam šo te kopējo situāciju. Tātad kopējos plānotos ieņēmumus, kas ir nākošajā gadā 34 miljoni latu. Te skaitā redzam šīs te četras sadaļas, kas ir nodokļu ieņēmumi 19,6, piesaistoties struktūrfondu finansējums, valsts CS finansējums un pārējie
ieņēmumā. Šeit mēs tādu visam kopsavilkumu. Tad dodo, nu, ja kas mūs skatās internetā, ienodo klientiem, tad es apuļo 20 miljonu, piesaistītais Eiropas Savienības struktūra fonda nauda pāri pa 4, valsts un cits Eiropas finansējums 4, un pāri ieņem 6, kopā 34 miljoni. Jā. Tad ir finansēšanas sadaļa, kur ir šis aizņēmuma un aizņēmuma atmaksas. Tātad nākošā gada laikā mēs plānojam turpat par 400 tūkstošiem aizņēmuma atmaksāt lielāk nekā ņemt. Tas saistīts ar šo, šo pašu struktūru fondu projektu finansēšanas kārtību, kur tātad nākošā gadā vairāk tiks atgūts iepriekšējos gados priekšfinansētiem līdzekļiem. Jā, priekšfinansētie. Priekšfinansētie, jā. Priekš mēs nofinansējam, bez tam jūs atskaitām. Līdz ar to mums resursi kopumā 2014. Gadam ir 40,2 miljonu latu, ko novirzīt, ko var lemt par šo izdevumu, novirzīšanu izdevumu finansēšanai, un tātad saskaņā ar budžeta projektu izdevumu ir 36,3 miljoni latu. Pie šādiem izdevumiem tātad nodrīdzēt atlikumus uz nākošā gada beigām ir 3,9 miljoni latu. Nu, tu būs izmaiņas par to, es tur izdevumu. Ir jau vietāk. Tas ir iekšu. Ah, tas ir iekšu, jā. Jā, ok. Jā, tas ir tā pavisam īsi par kopējiem. Lūdzu, kolēģi, par kopējiem cipariem. Nu, tā sanāk. Mēs vairākas reizes skatījām, es atceramies sākotnēm uz naudas līdzekļu atlikumu, mums bija cita. Nepilnīgi. Nepilnīgi. Un tagad mums ir gandrīz 4, tā kā 2 miljoni mēs esam. Kā lai pasaka, iekonomējuši vai noskauduši? Kā no kura? Pastrādājuši. Pastrādājuši, jā. Pastrādājuši. Bijuši skopi un nejauši. Jā, kādam tādam jābūt. Diemžēl parastā atbilde nav naudas. Ej tālāk. Jā, tātad otrā lapusē detalizētāk par ieņēmumiem, tātad 4 nodokļu ieņēmumi, kā jau teicām, 19,6 miljonu kopsumā. Tā skaitā, protams, galvenais ir iedzūt ienākumu nodoklis, nākošajā gadā 16,9 miljoni latu prognozējam ieņēmumus. Nekustamā īpašuma nodokļa 2,4, tas ir otrs lielākais nodokļu ieņēmumu veids. Un tad būtiski mazāk ir azartspēļu un dabas resursu katrs ap 100 tūkstošiem latu kopsumā gadā. Par iedzīvotāju ienākumu nodokli tā tad ir atsevišķi arī trešajā tabuliņā. Mēs budžetā iekļaujam tādā apmērā, kā ir noslēgts šī vienošanās ar Finanšu ministriju, tad mēs katru gadu parakstam šo vienošanās protokolu, par cik mēs paši iekasējam iedzīvotāju ienākumu nodokli. Un tātad šīs te summa atbilst tam, no, kas ir parakstīts. Mēs viņu kā nodeļu vērtējam tādu moku piesardzību, tā kā ieņēmumu jāplāno, perspektīvi šeit nevarētu runāt par optimistiskām prognozēm, ir ieņēmumu plānot piesardzīgā apmērā. Ja būs pārpildu, tad attiecīgi varēs lemt par to, ko darīt ar šo te ieņēmumu pārpildu, pār faktiski šo te plānotu apmērā. Trešā lapspusē tātad iedzīvotāju ienākumu nodokli, protams, ietekmē tas, kad ir šīs te saucamās darbspēku nodokļa reformas, respektīvi ir tiek palielināts neapliekamais minimums. Ja šo 13. Gadā tie bija 45 lati, tad 14. Gadā tie ir aptuveni 53 lati, tiek palielināts atvieglojumu par apgādājamajiem. Un palielināt minimālā alga. Respektīvi, šie te faktori mums ieņēmumus potenciāli samazina par 75 tūkstošiem latu gadā, bet tas jau ir ietverts šajās te nodokļu ieņēmumu prognozēs, kas ir iestrādāts budžetā. Nevar būt tik maz. Neapliekamais minimums un atvieglojumu par apgādājumu. Vai... Nevar būt tik maz cipars. Vairāk būtu. Ko? Ne, nu minimālu kompensēm ir pozitīva zīme, ja, ir jāsaka pareizi. Bet tie divi ir jābūt vairāk, tie jābūt 750 tūkstoši, tam gan es līdzu. Mīnusā, bet ne tādas cipas.
Nu labi, mēs noprecizēsim. Nu, tas ir tā, viņš tātad tur samazina ieņēmumus, bet ieņēmumu kopējā dinamika viņus var sekt, tad viņa tik daudz sekt. Mēs 750 tūkstoši ir tātad finanšu ministrijas prognoze, cik šie divi faktori ietekmē valstī kopumā. Valstī kopumā. Mēs no tā paņemam 2,2%, kas ir mūsu īpatsvars valsts kopējos iedzīvotāju ienākumu nodokļu ieņēmumos. Mēs šorīt varu pārlādījām, kā bija sevi sabīdā. Nē, pagausies. Nu, teiksim tā, viens cilvēks saņemtu 500 lat vidējies, un tagad saņems 550. Tā ir tā daļa, kas palielu ieņēmumus, pareizi? 50. Līdz ar vienām nodokļu tā daļa, vai? Savukārt, tas, ka savā prāpīgā, nu, tas prāpīgā lielāku summu un neapliekamais minimums, tad atkal samazina. Tad viņi viens samazinieņiems, otrs, bet vienlaicīgi tā alga pieauga, un ar to tā sec, to samazināja. Tad viņi savstarpēja. Tad ieņēmumi samazinās viens pus, otrs pus pieauga, jo lielāks vidējā darba samaksa. Bet man izsēt, cik viena daļa samazina, otra daļa, cik viņa pieauga, un tā kā viņa sec. Jums no jums iznāk, ka tas sejums ir ar plus minimā alga, iznāk pozitīvs rezultāts. Ar plus zīmi. Tā? Ar plus duži nesanāk, bet vēl nevēl ir mīnus. Vai mīnus 75? Mīnus 75. Mīnus 75. Nu, jā. Bet, nu, svarīgi būtu tomēr, lai būtu te redzams, ka tas nieplēkojas minimuma pieaugums, līdz 75, ne, citu bija. Nu, 75 eiro, tas bija 75 eiro, jā. 5 labtam, jā. Un atlīdzinājums par apgādnieku, jā, ka tas mums dod negatīvu, tas mums samazina ienākums, jautājums par citu. Par citu tas samazina. Jūs te man devāt, es tipā no galvas atceros kaut kur tūpie miljonu. Tas jau bija kopā ar likmes mazināšu. Jā. Kopā ar likmes. Šeit mēs runājam. Likme jau nemainās tagad. Tagad likme nemainās, tikai šie... Tā, tas bija mazāk, tas bija mazāk, tad aizmē. Jā. Tas bija likmes mazināšu. Jā. Labi, ir tā. Vai dzīvotējumā būt? Ir kādi jautājumi? Nu? Nekustamā īpašuma nodoklis tā tad ir nosacīta četras komponentes, tajā tabulā zeme, ēkas, inženierbūves un mājokļi. Kopsumā 2,44 miljonu latu 2014. Gadā, kas ir nedaudz mazāk nekā 13. Gada faktiskā izpilde. Šis nākošā gada projekts ir, kā mēs katru gadu plānojam, ar 95% iekasējamību pret aprēķināto. Šo faktu... Cik vidēji Latvijā ir? 93,5. Visvairāk pārmēr, nu? Un šī te faktiskā izpilde svārstās nedaudz uz to, cik daudz uzkrātos parādus, teiksim, nu, iemaksāt budžetā, kā kurā gadā. To, nu, mēs šobrīd piedāvājam iekļaut šo apmēru, varētu būt arī tur nelielu pārpildu, bet, nu, šie skaitļi nav lieli, tad jau attiecīgi budžets gadā skatoties, kā nevienu. Nu, tos saistošos noteikumus, kolēģi, mēs esam visu skatījuši, ja, kam tur kāds atlaides, un tad tur tiem, kam ir tas... Bet par to mēs vēl neesam lēmuši pobītiem, kam tie būs tie maksimāli, tie 3%. Nē, tie ir ar atsevišu domas lēmumu, konkrēti objektu, kas tie ir pobīti. Jā, bet mums kaut kā dienas kārtībā bija iekļautas visam savas. Man liekas, ka pilsētas attīstības komisijā. Attīstības komisijā, es zinu, ka uz rītdienu, man liekas, tie degradētie, kas degradēja vidi pilsētas. Tā, labi. Lūdzu jautājumu par to, nekas tam īpašu nolīgi. Nav, tālāk. Azartspēļ nodoklis, jā, tātad kopumā situācija saglabājās, nu, Vičinējā kopš 12. Gada, atveidu kāds skaitļos, tātad ir 137 tūkstoši,
platu, apmēram no 249-250 iekārtas pilsētā izvietotās, tad nu, šis skaitlis tur arī svārstās, tad tur šī situācija nosacīta ir stabila pēdējos trīs gados, nu, tādi ieņēmu viedokļi arī nekādas izmaiņas neplāno. Jautājumi? Tā, lūdzu, dabas resursus? Un dabas resursu nodoklis, tātad pašvaldība saņem 60% no nodokļa, un nākošajā gadā plānojam ieņēmumu 100 tūkstošu latu apmērā. Tā, ir jautājumi? Nav. Tālāk? Tad ir tāds mazāks ieņēmu pozīcijas pašvaldības nodevas, kas tiek saņemts, tās ir nepilni 24 tūkstoši gadā, un tas ir 13. Gada līmenī. Ir jautājumi? Nav. Pašvaldības privatizācija atcenāšana, tur tad plānojam aptuveni 50 tūkstoši latus, kas varētu būt un tad... Nu, mēs ceram, ka Bumberi kungs sasparosies. Jā. Paldies. Varam ierakstīt protokolu, jā? Nē, nu varbūt nē. Tas pats iespējams, jo tas rezultāti. Ja rezultāti, jā, labi, tālāk, jā. Ir jautājumi? Nu, mēs tu skatījām cauri katru to objektu, ko taisas privatizējums. Teoretiski, jā. Kultas maks? Kultas maks, 28,5 miljonu tonnām, plānot 13. Gada līmenī. Jūs dod sasparoties. Jautājumi? No. Tālāk? Tad ir valsts identitācija pašvaldība ielga Baltoceļa uzturēšanai, tātad 508 tūkstoši atbilstoši valsts budžeta likumā plānotam kopējam apmēram, un šis ir mūsu īpatsvars. Ir jautājumi? No. Tālāk ziedojumu dāvinā? Ziedojumu dāvinā plānojās nākušajā gadā 13. Gada līmeni, nu, teiksim, viņi stabilizējušies aptuveni kopš 2011. Gada, šī līmenī arī plānojam 2014. Gadā. Ir jādēm? Jā. Tā, būtu izdēm? Tātad kopija izdēma, kā jau minēju, kopsumā 46 miljoni latu, šeit vienstajā tabulā ir šis sadalījums, ka budžeta izdevuma klasifikācijas sadaļā, un tātad, nu, lielākā sadaļa ir atlīdzība, protams, jo caur pašvaldības budžeta ir finansēta arī visu pašvaldības izglītības iestāžu pedagogu darbu samaksas, un, protams, tas ir līdz ar to veidošo te īpatsvaru trešdaļu no kopējā budžeta astotnē. Tad ir subsīdijas dotācijas, kas ir aptuveni 10. Daļa no kopējā budžeta. Pamatīdzēt iegādes, preces un pakalpojumi, kas ir tātad visu izglītības iestāžu, sociālā infrastruktūra, tā tālāk uzturēšana, ikdienas norēķina veikšana un tā tālāk. Šeit ir dinamika kopš 2009. Gada. Nākošajā tabulā būs tieši par pašvaldības finansējumu. Šeit ir kopējie izdevumi atkarīgi no finansējuma avota. Šeit citreiz ietekmē, teiksim, projekta apmērā. Jā, tas nerāda īsti mūsu naudu, ja? Mūsu naudu nākošā tabuliņā. Nākošajā pašvaldības izdevuma. Nākošajā tabuliņā ir tieši pašvaldības izdevuma, jā. Tā, tad šeit ir redzam arī ar atlīdzību. Ir tālāk skatis, tātad paskaidrots, redzam atlīdzību, bet tādā kopumā ir 8,3 miljoni latu. 13. Tabulē, kur tur ir atšķirēts. 13. Tabulē. Dinamika tur ir tāda paliela vispār. Dinamika ir paliela, jā, bet ja mēs skatāmies 13. Tātad ejot pa struktūru, nu kā sastāv atlīdzību pirmajā divās rindās, tātad ir viss šis te atalgojums, tātad darbu samaksa, algas, iemaksas un tās visi izdevumi, un tātad nepedagoģiskajiem darbinīkiem, kas nav pedagogi. Visiem izņemot pedagogiem. Jā, tā. Visiem izņemot pedagogiem. Ir 2% pieaugums 2014. Gadā salīdzinot ar 13. Gada izpildi. Tad šeit ietekmē tas, ka 13. Gadā tika paaugstināta darba samaksa ne no 1. Janvāra, teiksim, 1. Aprīļa, līdz ar to tas veido ietekmi uz 14. Gadu lielāku izdevumu un vēl atsevišķi dažas izmaiņas. Un pedagogiem ir arī tātad atbilstoši valstī plānotai kopējai darba samaksas politikai, tad ir šis te 1% pieaugums.
Ceturtajā, piektajā rindā ir šādā pašā griezumā, kur ir attiecīgi 5 un 6% pieaugums. Tas ir tātad darba devēju sociālais nodoklis, pabalsti, veselības apdrošināšana, šīs sociālās garantijas. Šajā pozīcijā ir pieaugums lielāks, tāpēc, ka tradicionāla izpilde ir mazāka nekā plānots. Jo, nu, teiksim, pabalsts, teiksim, maksā pēc faktu, un tā tālāk, ja algās ir konkrēti fiksētas lietas, tad šeit ir izpilde tradicionāli mazāka. Līdz ar to sestā rindā ir šis te kopējais pieaugums, tātad, mēs atvienojamies, ka 9. Rindā ir kopējais pieaugums, un 10. Rindā ir rezervētie līdzekļi, tie ir nākošajiem gadam rezervēti, kas ir jāskatā gada laikā par šo te līdzekļu izlietošanu vai neizlietošanu attiecību, un tas ir darbinieku mēnešālgas paaugstināšanai, potenciālai jāskatās, nu tāda būs makroekonomiskā situācija, kā pildīsies budžeta ieņēmumi. Tad te algas palielinās tikai par tik, par cik ir 13. Gadā nu, sākts, un tagad viņš turpinās pilns gads, agrāk viņš nebija pilns gads. Tad darba samaksas pielikums, ja būs ar tādu naudu rezervēt, atkarīt tā, kā pildīsies budžets. Jā. Un otra rezerves komponente ir materiālā stimulēšana, tad atveicu, kā pildās budžets un materiālā stimulēšana. Jā. Tas veido šo rezervētu. Līdz ar to šis pieauguma procents ir nu, attiecīgi lielā ibāstiem procentu. Tā, labi. Nu, attiecīgi, mēs esam skatījuši visas struktūras pieaugumus, jā? Jā. Es domāju, ko otrreiz mēs tagad neiesam. Vienīgās, ko es varu vērzījāt, tad 14. Tabulīnā, tātad pretis un pakalpojumi, ja sākumā bija šis pieaugums, tad šobrīd mēs varam 14. Tabulā, 5. Rindā mums ir šis te kādi dinamika, tātad pret 13. Gada izpildi ir 14. Gads, pret 13. Gada izpildi ir 2% samazinājums precēm un pakalpojumiem, un pret plānu ir 9% samazinājums. Ja? Nu, nodokļu ieņēmumi tie ir izvietošo ieņēmumu apmēri, tad tur attiecīgas procents aptuveni saglabājās. Un arī tāpat tās ir 8. Rindā līdzekļi neparedzētiem gadījumiem. Tas ir, ja skatoties, kāda ir budžeta izpilde, tad lemj par to līdzekļu no izlietošanu vai neizlietošanu kaut kādiem budžeta mērķiem. 7000 vai... Jā. Labi, lūdzu jautājumi. Nu, tā sanāk kopā, ka mēs saskaitām to, kas skatījuši par struktūru vienību. Ir jautājumi? Nav? Labi. Tālāk lūdzu. Tad 15. Tabulīnā ir šis te finansējums, kas ir sadaļā subsīdijas dotācijas, tad tur ir nu, pašvaldības finansējums, teiksim, Ventspils slimnīcai, medicīnas tehnoloģija iegādēm, sabiedriskam transportam, kas ir Ventspils reizes. Tā ir dotācija? Jā, teiksim, Kurzemes filharmonija, tieši viss teātri izrādes un tā tālāk. Šī kopsumā tā tad ir 2,9 miljoni latu. Visām šīm te izdevumiem, un tas ir par 21% mazāk nekā 13. Gadā. Šis samazinājums saistīts tieši uz investīciju apjomu 13. Gadā, bet lielākas investīcijas, 14. Gadā ir mazākas investīcijas. Bet nu šeit ir šis te uzskatījums. Mm-hmm. Jā, nu pieaugrīt nodarbinātībai paredzētā nauda vasarā skolniekiem, ja? Jā. Tā, nu mēs esam skatījuši, tātad, nu, Kurzemes filharmonija, tātad, profesionālā kultūrā ir 6000 dotācija. Daudz. Man viss tie vēl tādi uzturēt. Labi, varam iet tālāk? Kolēģi, jā, mums to pogadums tālāk. Tad ir investīcijas, tātad nu, pašvaldības iestāžu realizētie kapitālie remonti un būvniecības, tur ir kopumā paredzēta resursu 2,4 miljonu apmērā. Lielākais, protams, ir komunālā pārvaldes infrastruktūras programma, tur ir ielu un iekškvartāla rekonstrukcija, ielu malu un tam līdzīgi. Kā izglītības iestāžu remontdarbi, 400 tūkstoši latu apmērā.
un pansionātā bērnumā sēlga, arī sanitārā mazgala rekonstrukcija 12 tūkstoši lat apmērā un pamlīdzības pozīcijas, kas šeit ir uzskaitījums. Piedzīvo parka, tik liels summas sanāca, tas ir rezervēto, ja? Tas ir, jā, no maksa pakalpojumu ieņēmumiem tiek finansēts, tātad tas, ko iekasē par grunts apbērtni, tas attiecīgi aiziet labiekārtošanu. Grunts apbērtni? Tas nav savs mīnus. Plusā mīnusā, jā. Bet tur ir pozitīvi pluses statikā, tur ir peļņu. Tā un sauga peļņu. Labi. Var izstāstīt bērnu rastīšu sacerēt pietāgos vietu? Nu, kā var izstāstīt? Vajadzēja viņiem sacerēt teiku. Teiku tādu, ka Jānis var pateikt savai bērnam, ka viņš varēs nesāt hūti tik ilgi, cik ilgi bērns kalnu. Tā! Bērns varēt nesāt kalnu, hūti, stāk bērnu kalnu. Vai izstāstīt? Tālāk, sociālajiem pabalstiem kursumā paredzētu resursu 1,7 miljonu apmērā, saglabāt visi pabalstu veidi un pakalpojumu apmēri. Un ir arī jaunas pabalstu veids, tātad bērnu piedzimšanas pabalstu indeksa visām Ventspilsonas ģimenēm. Tagad tas būs jauna pozīcija sociālā pabalstu sadaļā. Jā, nu to mēs esam detalizēti skatījuši, ne? Tā tālāk. Tad pašvaldības finansējums Ventspilsonas augstskolai, tātad ir tabuliņā, nākošajā gadā ir 1,15 miljonu latu apmērā. Šeit ir tātad atbalsts personāla nodrošināšanai un arī ES fondu projektu priekšfinansēšanai, lai piesaistītu Eiropas Savienības līdzekļus attiecīgi. Mums ir skatīts atbalsts. Nu, pusi no tās summas ir priekšfinansējums, ja? Tā? Jā. Jā. Nu, to mēs arī detalizēt skatījām. Nekad jau te? Cerēsim, ka tas nostiprinās Ventspils augstskolas konkurences spēju. Lūdzu, tālāk. Tad ir investīcija projekta realizācija kopsumā 4,7 miljonu lat apmērā. Šeit ir gan pašvaldības finansējums, bet no lielākā daļa ir tātad valsts ES finansējums un piesaistītie kredīti resursi apgrozām no līdzekļu būtu sekšanai. Tātad tie projekti lielākie tātad ir lielā lapuma labiekārtošana, nu, rekonstrukcija un TNT ielu tātad būvniecība. Ir tie divi lielākie komunālās pārvaldes realizētie projekti 2014. gadā. Saistībā ar projektiem, tātad arī, nu, teiksim, mēs piesaistām kredītu resursus, lai nodrošinātu apgrozāmos līdzekļus šo te projektu realizācijai. Un 2014. Gadu laikā, kā jūs sākumā minēju, mēs plānojam aizņemt vairāk atdot, jau dzēst aizņēmumu nekā paņemt. Par 400 tūkstošiem? Jā, par 400 tūkstošiem. Un atlikums, tātad nedzēstās saistības, uz gadu beigām nākušā gada laikā samazināsies. Tas pašvaldības saistības slieksnis, tātad normatīvos ir noteikts, ka... Kuram tā lapa ir? Tas ir 18. lapas pusē ir par pilsētām, tad esam sagatavojuši samazinājumu ar citām pilsētām. Normatīvos ir noteikts, ka šis slieksnis nevar būt lielāks par 20%, Tāpēc pamatbudžeta ieņēmumiem Ventspilsonas starp Republikas pilsētām ir zemākais. Tad Daugavpilī cīnē? Daugavpilī, teiksim, sastājā rindā ir nākošajā, ka būtu jāskatās 14. gads. 11%. Jelgava ir 13. Jēkabpilī
10, Jūrmalai 12, Liepājai 8, Rēzeknē 8, bija domājis, ka viņiem vairāk. Rīgai 13, Rīgai znāk, tik pat cik Jelgava. Jā, un augsts. Valmierai, Vislielākā. Maksimums ir 20, jā? Maksimums ir 20. Tad viņi ir izsmēluši maksimumu. Mm-hmm. Jā, un Ventspilī ir 3,6. Tā mums ir divreiz mazākā, pārējiem vismazākais. Jā. Tad lielās pilsētas kopā ir 12%, un mums jāpaļo uz augšu, tad 4%. Mm-hmm. Nu tā. Lielās, jā. Un novadiem kopā ir 8. Tu kā diezgan prātīgi visi. Iznāk labāks cipars nekā valstīm, vai ne? Jūs tur mazliet citu metodu. Tur ir novad. Tur ir IKP, jā. Kā viņi atdos tos 2 miljardus šobrīd? Neklēs, kas aizdod. Mums brīdis labs, ja tikai kāds dos. Jā, tā, viss, jā? Tas būtu viss, jā. Lūdzu, kolēģi, par kurumā ir kādi jautājumi? Nav? Nav. Nav nekādi iebrūkumi, jā? Labi, visi paldies. Tā mēs varam pie rota ilaukumi. Rindas ielā 25, video novērošanā, lūdzu. Ko tu būtu novērot? Jā, tam ir tas galvenais izņem ārā, ka tur mums vispār ir to, tās reālās kredītas aiztīts jau. Dien. Zem diviem procentiem. Mēs jau varējām izdarīt tā, bet vienkārši tur izdarīt. Neizdarīt mainīt to, ko jā. Labi, Andri, lūdzu. Labdien. Jā, pagājušajā gadā 6. decembrī Ekonomikas budžeta komisija skatīja jautājumu par rotaļu laukumu drošību uzlabošanu pie pārvenes 5. vidus skolas. Un mums tika uzdodas izpētīt iespēju, kā tur uzstādīt video novērošanu. Tur tas risinājums diezgan vienkārši ir 5. vidus skola internets. Un iznāk no trešā stāva, tu padās netālu tas skatās kabinets, un tur ir pieslēgt kameru. Tur ir savu veidu optiku jāuzliek un piesakās tīklus, un tas izmaksa, kur tas orientējoši rūpi 400 eiro. Nu, iepirkums varu pat vērtāk parādu. Jā. Un kvalitāte kāda būs? Da, optiska, tā vietā liek optiskās kameras, tās ir labi, tās labas redzamības visi. Objektīvs, tad pielās objektīvs pēc attāluma. No pulc, jā? No dežurdaļas? No dežurdaļas, jā. Ar grozām arī? Nē, nav būtam. Tur ir stācināt, tur no trešā stāva, ka nav, tur jau normāli, ka paņemt attēlu, kur redz, kas ir tie. Bet tur diezgan liela tiešām. Kāds ir pārraidīšanas, viņš ar pauzēm vai viņš reālajā režīmā? Nu, es neesmu redzējis to tā, kas ir iekatvērta, bet nu tā normāli, tā vajag reālajā režīmā. Par... Jā. Skaidrs. Kāda domas, kolēģi? Jā. Jā. Mēs tikai divējāsim, cik es nopisādu. Normāls. Mums tagad avīze arī bija. Mums tagad bija bērnu pilsētņu pārnāt ar šās vandu. Jā. Es nedomāju, ka tas beigsies. Tas būs. Jāķer. Tik nenonāks arī, ka tā... Jāķer. Tur uz aizdienu pamatu jā. Jāķer un jāliek pārpeldēt Baltijas jūru visu. Vai vēnu tagad ziemā pamēģināt? Bet tu pārpildies, tā, tad ir iebildi, nav? Nav, labi, paldies. Paldies. Par bezvadu tīkla risinājumu novērtējumus. Ventspils augstskolā, viņš ir vēlās 101. Jā, nu, tad, jā, labdien. Kas man citreiz vajag pielikt vairāk, kas neesmu, kas neesmu. Es tagad nevienu sarunātāju. Tev ir sarunāts, ka būs zinātāji. Domstotanti ir ārā. Kas? Ārā stāvā. Kur ir? Šis anies ir tajā pusē. Jūs.
Es norietēju, ka cilvēks viņiem prezentāciju. Jā, nav arī galva. Sāks atstājot mums, jā? Sāks, jā. Jā. Teici jā, bet neieslēdz. Jā, bet otru ne. Jā. Nu, kolēģi, es iztikās biju no studentiem, ka, ka gada problēma, ka komitē nav normāli nodrošināts pie bez un internetu. Tāpēc pašvaldība palūdza veikt izpēti, jo nauda tur tika ieguldīta, ja nemaldos divas reizes, pareizi, ja? Jā. Divas reizes, un, un ja ir sūdzības, tas kaut kā neiet krastā. Un tāpēc ir veikta izpēti, un, ja, pūdzu. Labdien, man stāpies priekšā. Jā, labdien, man sāc Karāls Ietnieks, es pārstāv uzņēmu korporētu konsultingu. Tad mēs bijām tie, kas, kas veica šo te, tiksim, izpēti, mēs viņu saucam par novērtēm. Bija diezgan daudz tie visādi materiāli un daudz savākt. Es sapratu, ir izsūtīti diezgan, diezgan apjomīgi tie materiāli. Es mēģināšu ātri 15 minūtes iziet cauri, pieskarties tam svarīgākām lietām, kas man liekas, lai es tā varbūt vietu diskusijām. Es sapratu, es paredzētu, es varbūt tā, ņemu tāds kārs ar dēm. Kas ir iekļauts, respektīvi, ir vairāki dokumenti, kas ir iesniegti pamatā Word formātā ar mērījumu protokoliem, tur ar bildītēm un visām pārējām lietām. Šeit vairāk prezentācija ir iekļauts tās kā kopsavokums, respektīvi, par to, kas bija tas mūsu darba uzdevums, kā mēs to darījām, kā bija tāda pieeja, kas tika konstatēts, galvenie secinājumi un rekomendācijas. Tad mēs rekomendācijas atdalījām divās daļās, kas ir vairāk viena daļa, kas ir tehniski uzlabojumi, tīri, kas būtu jābūt tehniski, otrs ir kāds konceptuāls lietas, kas mums tā kā likās svarīgas un kas varbūt no tā, no tāda ieteikuma ir pārdomu viedokļa, kā varētu kaut ko internetu nodrošināšanā studentiem pamainīt, te kaut kādas lietas. Jā, švaki te var redzēt, diemžēl, ka tas teksts. Bet tā galvenais, tas darba uzdevumā, tās lietas, kas mums kumums lika, kā, kas bija darba uzdevumā iekļauts, kad bija apskatās viena lieta, bija apskatās vai tās investīcijas, kas ir, tā, kas ir tas tik tā. Jā. Es vienkārši stāstīšu, tur varbūt varu pēc tam tos materiālus palasīt, tad tas tā. Bet, galvenais bija divi tie aspekti, tad viens bija tīri finansāli paskatīties, vai tie ieguldījumi nebija pārmērīgi lieli, vai tās iekārtas, kas tika iegādātas, ir atbilstoši funkcionalitāti, un, teiksim, reikspēja, vai tas bija labas. Tā otra lieta, ka tīri tehniski paskatīties, kāds tas bezvēl tīklus reāli dzīvē uzskatās, respektīvi veikt kādus mērījumus, un, pārliecināties par pārklājumu stabilitāti un tādām vietām. Tātad par esošo situāciju, respektīvi, kas tā kā ir, nu kādā sastāv uz to brīdi šis te apskatāmais bezvadu tīkls, tad tur ir divas sistēmas ieviestas, respektīvi, cik bija divas, kā jūs minējāt, investīcija kārtas, tad pirmajā kārtā bija nopirkta šie te helot pakarti. Risinājums. Ja runa tikai pa inženieru 101, tas ir jā, kopīgi, tieši tā. Jā? Jā. Nu, pa visu to korpusu, augstskolu un kopīgas ieskaitā. Arī augstskolīgi. Es tā, jā, tu visi tie... Tur viņi atrodas 5 korpusos un faktiski tā ir viena... Mēs tam tur būs bildīti, tad mēs... Jā, nē, likās, tas nozīmē nevis 101, bet viss kompleks. Jā, 5 korpusā. 5 korpusā, jā. Tad bija divas investīcija kārtas, tad pirmajā kārtā sākumā tika nopirktas šīs te helot pakard risinājums, tā ir atsevišķa sistēma, kas darbo vadības modulis un šie te piekļūs punkti, kas tā kā šo te vadības modulu klausa, un nākamajā investīcija kārtā tika iegādāt šis te Cisco risinājums, kur arī līdzīga sistēma, attiecīgi vadības modulis, un viņam pakļautie šie te piekļūs punkti, kas jau to bez tīku tā kā nodrošu, respektīvi divas
divas īstais parādīšu, kur kas tā kā tas tiek izvietots. Un arī, protams, ir iegādājušies garantijas apkalpošanu servis šim te, tā kā, abām divām sistēmām. Tad, kā tas, respektīvi, tā pirmā lieta, ko mēs tad darījām, mēs mēģinājām paskatīties, kā ir, kā tas izskatās no investīciju viedokļa, tad mēs esam konstatējuši, ka iekārtas ir labas un no funkcionālā viedokļa ir piemērotas gan tiem mērķiem, kam mums ir domātas, gan arī, nu, gan arī teiksim, no klases viedokļa, viņi ir teiksim, labas un lietojamas šim te mērķim. Ja. Lai varētu salīdzināt izmaksas, dumžēl Hauer pakard iekārtas tieši tādas vairs teiksim, nav nopērkums, mēs līdz ar to pieejām to metodu tādu, paņēmām ekvivalentas iekārtas no Cisco, tādas principā pašas, kādas ir šajā otrā investīcija kārtā iegādātas, un tādā veidā veicam šo te salīdzinājumu mūsdienu ar mūsdienu šim te, teiksim, ja to būtu jābūvē mūsdienās tagad vienā kārtā. No man pieejamās informācijas mēs konstatējam, kad arī nav tā kā konstatēts, kad ir kaut kā, kad ir pārmaksāts par šo te aparatūru, respektīvi tās investīcijas pret to apjomu, ja, tad pret tām iekārtām, kādas viņas ir bijušas adekvātas, respektīvi tur nav konstatēts par pārmaksas lietas. Un šeit, dimžēl, Latvijas mēs vēl pagaidot taisījām, ja, to novērtējām, ja, bet pieļauju domu, kad arī... Mēs vēl neesam aizmirsti. Jā. Jā. Ok. Tā. Tas tā kā... Nu, jums labāk patrītos ventos, bet, nu, jums līdziniekiem grūtības. Grūtības, jā. Ar ārzemju valūtu, jā. Tas tā kā bija par to pirmo lietu, par mēs palūdzu novērtēt, ka tās iekārtas ir ok, un lai investīcijas bija atbilstoši. Tā otra lieta, tas ir tas tehniskā sadaļa. Tur tā pieeja, tad bija tāda, kad... Tas, ko mēs tā kā, nu, darījām, ja tā pirmā lieta bija, mēs aizbraucām uz vietas un ar šiem te potenciālajiem, nu, mēs potenciāli pat reāli studentiem parunājāmies gan kopīgās, gan bibliotekās, gan tajās vietās, ko mums norādīja, kur šī te lietošana bijusi pēc pieejamās informācijas apgrūtināta, kur mēs tā kā sastapāmies studentiem pārjautājām viņu viedokli, ko viņi par to saka, mēs intervējām un runājāmies. Saucās interviju, runājāmies gan ar Ventspils digitālo centru, gan ar Ventspils augstskolas IT departamentu pārstāvjiem, tikai, lai arī šo te viedokli dabūtu, plus mēs veicām arī fiziski paši mērījumus un skatījām, un arī analizējām konfigurācijas failus no iekārtām, plus mēs skatījāmies un tā tālāk. Tad par, jā, tas ir apmēram tas, kā, tas ko es izstāstīju par to pieeju, neatkārtošos, tad vēlreiz, jā, kā tā lieta izskatās, jā, tad tas, par ko es arī stāstīju, tad ir bijuši visi šie te 5 korpusi, A korpus, B korpus, C korpus, D korpus un E. Tad pamatā ir tā, ka Hewlett Packard sistēmas ir uzstādīts E korpusā, kur attiecīgi atrodās laboratorijas un ir, un ir nu jā, respektīvi, tur ir Hewlett Packard risinājums. Un B korpusā ir miksēta, ja, kā es jau minēju, ir pirmā kārtā iegādātā HP platforma un sākot ar trešo stāvu žalgšu Cisco, ja? Nē, nu tur ir tā, ka visos korpusos no A, B, C, D, E, visos korpusos darbojas HP iekārtas. Viņas okay. Bija iegādātas 11, man liekas 11. Gada, ja? Tad kopš 11. Gada, pēc tam 13. Gadā bija viens pasākums, tur bija iegādās papildus Cisco, un Cisco bija... Tā garāža, jā? Jā, garāža bija, tā arī Cisco bija nolēmis, ka viņa arī būs uzstādīta. Un 13. Gadā viņas uzlika B korpusā, sākot 3., 4., 5. un 6. stāvos. Jā, respektīvi sanāk. Jo principā sanāk tā, A korpus ir administratīvais korpus, B korpus pirmie 0. Un 1. Stāvs ir mācību auditorijas, no 2. līdz 6. stāvam ir vecas kopmītnes B korpusa, C korpus ir laboratorijas, D korpus ir auditorijas un laboratorijas, tur biznesa inkubators, un E korpusa pirmie 2 stāvi ir, man liekas, mācību celsas, un pēc tam uz augšu līdz 8. stāvam ir kopmītnes. Tā kā faktiski kopmītnes ir B korpusa un E korpusa, tāpēc mēs viņus atsevišķi parādījām. Jā, un šeit mēs arī tikai vairāk mēģinām nofokusēt tieši tās problēma vietas, kas ir tas starp 2. un 3. stāvu B korpusā, kur sastopā šīs divas
teikt, neatkarīgās bezvadu sistēmas zonā, un tad, tad šajā te vietā, kas ir starp B un B korpusu un E korpusiem. Ne? Tas tā kā attiecībā uz to bezvadu tīklu tā situācija. Attiecībā uz fiksēto tīklu, kas ir atkal, mēs kopīgi skatījāmies, tad ir E korpusā, ir sakopā būvniecības sakārtot šis te fiksētais tīkls, tur ir labi vadi komutātori, tā tālāk, respektīvi fiksētā. Fiksēto šo te, te kā internetu pakalpojumu, tur tā kā varētu labā, labā, nu, teiksim, labā kvalitāte dēļ infrastruktūras stāvokļa nodrošināt savukārt B korpusā. Es saprotu, tur tas fiksētais tīkls veidojies tā, ka studenti paši tad tos vārdus ir vilkuši, jā, vai kaut kādā, teiksim, viņš nav tā kā struktūrā tā vērtā sakārtot centrālajā nodrošināts. Jā. Un kā, kā augstskola atzīmē, ka B korpusā vienīgais, kas bija ierīkos centralizēt, tikai skapi priekš aparatūras. Tālāk, kā parādījies aparatūra un kā līdz tajā aparatūrai vadi nonāca, tas ir, nu, kā kurš mācē. Jā, tāpēc, tāpēc tas B korpusa, tā vāda infrastruktūra, viņa nekāda veida, nu, nevar būt. Nevar, viņa neizskatās nesakārtot un nevar būt sakārtot. Okay. Tad varbūt tālāk, par ko mēs tad tur redzējām. Ja? Tā viena lieta, tad ir no pārklājuma viedokļa kā tāda, respektīvi, vai to piekļūst punktu ir pietiekami, vai tā zona pietiekami spēcīga. Tur mēs tādas paši, teiksim, tāda veida problēmas, ka tur būtu pamāz tās iekārtas nopirms, vai viņas būtu tur. Tā, tāda lieta mēs nekonstatējām. Ja? Tas, par ko studenti sūdzējās, domā, kā tie ir sācīt to, ka ir diezgan ierobežoši šis internets saturs kā tāds un atvērti kaut kādu konkrētu protokolu porti, ko tur lietotāji var šo te bezvadu tīklu meklēt, es pie lietot, jā, un savukārt tas, ko studenti vienmēr grib, nu, droši vien tas ir tā kā pēc iespējas brīvāku šo te lietošanu, pēc iespējas neierobežāku tāku internetu. Plus papildus ir arī viens pēc digitālais centrs ieviesti, kas saprot ierobežojumu 10 megabit uz vienu lietotāju, respektīvi arī ne tikai no tā satura viedokļa, ko viņi tur var pēc kādiem protokoliem internetā dabūt, bet arī šo datu pārraides joslu arī viņam tajā bezvadu tīklā ir ierobežota. Un tas ir pamatā viena no tādām lietām, ar ko, nu, ar jebkuriem ierobežojumu cilvēku parasti ir neapmierināti, un tas ir tas, ko viņi saka, ka vajadzētu brīvāku šo te internetu pieeja. Ja? Bet īstenībā par ātrumu īpaši sūdzību? Par ātrumu nebija, jā, galvenokārt par to, ka ir tas ierobežojums tīri no tā viedokļa, ko viņi tur var dabūt. Par stabilitāti, par stabilitāti ir tā, ka ir atsvērts un pilns. Ķinīgi. Nu, bet, nu jā, bet es arī zinu, ka man ir interneta piesakām arī mājās ir daudz dažādas iekārtas, ja, un es nevienmēr zinu, kuras protokols, ko televizoši tur lieto, lai internetā, lai tur Skype lieto to kaut ko. Nu, tur spēļa konsoles, jā, un tāds, kas, nu, teiksim, ir jau nevis zori. Es tiešai gribu iestarpināt ļoti būtisko jautājumu, jā, ko, principā, varbūt nebija tā, atsevišķi celuši, jā, bet situācija ir tāda. Viena ēka atrodas mācību telpas, kas pa lielam tas ir tāds, nu, teiksim tā, tur varētu būt sabiedriskais vaidmās, jā. Bet otrais stāvs un uz augšu, faktiski tā ir daudz stāvu māja, kur cilvēki dzīvo. Nevis strādā vai mācā, bet viņi dzīvo. Un tāpēc rodas tas konflikts, kā mēģināt ar sabiedrīski, ar publisko tīklu nodrošināt pakalpojumu daudz stāvu māja, kur studenti dzīvo 24 stundas. Ja? Nu, jā, tur ir tas konflikts, ja, ka priekš mācību telpam tas Wi-Fi ir ok, bet priekš kopmītnēm tas laikam nav tas labākais risinājums. Okay. Pēc tam mēs bet pa lielam, jā, tā kā es arī minēju, ka tās vietas, kuras bija iezīmētas tajā bildītē ar šīm te sarkaniem ovāliem, tās vairāk ir tās vietas, kuras bija šīs, te, nu, teiksim, tas ir visos stāvos, jā? Nē, tas ir konkrēti B korpusā starp otro un trešo stāvu, jo tur, piemēram, tās sistēmas, viņi strādā, nu, teiksim, tā, tur ir kanāli, jā, tie bezdabu tīkli, tie kanāli ir, pareizi jāsalabo, lai viņi viens otram netraucētu dzīvot. Ja. Pat cik atsevišķos gadījumos, pat cik tās sistēmas access points klausa dažādus kontrolēšanu, respektīvi otrā stāvā ir Cisco risinājums, un otrā tad attiecīgi apakšā ir HP risinājums un augšā ir Cisco risinājums, tad viņi nevienmēr ir spēja, nu, respektīvi viņi ir manuāli jāsalabo, lai ideālā gadījumā vispār, teiksim, viņi būtu
ja Cisco access point jāpārvieto nu, tādā vietā, nu, piemēram, es nezinu, uz citu korpusu un HP jāielikt viņu vietā, nu, respektīvi, lai nu, minimizētu šo tad divu sistēmu sastarpēju. Tā ir kļūda, ka vienā... Ne, tas nav tā kā kļūda, es sapratu, ka nebija īsti citu variantu, to HP piekļūst punktu nebija daudz, bet tas viens tālāk būs tās rekomendācijas, tā nav prioritāla lieta, ko varētu darīt galvenokārt, var, tur vienkārši manuāli jāsako, respektīvi, sistēma pati. Nav spējīgi salāgot, pat cik jau tās divas dažādas autonomas strādājušas sistēmas. Kā normāli tas jādara? Nu, konkrēti par šo gadījumu es gribētu teikt, un es to esi jau arī iepriekš rakstījis, ka šis konkrētais secinājums, manuprāt, nav korekts, tāpēc, ka brīdī, kad tika mērīts, tad uz trim kanāliem, kas vispār ir neatkarīgi iespējami, tai brīdī strādāja 10, dažādu tīklu no tiem 8 ir sveši, no sākuma būtu jāatslēž šie sveši, un pēc tam var izdarīt nu, secinājumu. Vienīgie divi tīgu, kur jau ir manuāli salāgot, lai viņi kopā draudzīgi strādātu, tomēr konfliktē. Nu, šis konkrētais apgalvojums, manuprāt, nav korekts. Nu, es to esmu iepriekš minējis, bet es arī sapratu no konsultantiem, ka tā īsā laika perioda ietvaros vienkārši šādas darbības nu, nebija iespējams veikt. Ja mēs redzējām arī dažādus citus piekļūst punktus ar viens no tiem secinājumiem, arī ir tāds, ka, piemēram, inkubatorā viņi izmanto savas piekļūst, bez tā, ka ir šis te Ventspils gests un Ventspils tas opnetē, kas ir augstskolas tīkls, saprot, bez tā vēl inkubatorā viņi vēl paši savas access points. Tā ir kāds kurzemis tur tas? Nē, tur ir... Tas nav tas kurzemis? Nē, katrs uzņēmums, tas ir iekšā savējo. Tas arī tika konstatēts, ka viena lieta, protams, ir tas divas tās dažādās sistēmas, kas ir pašiem, ja, kas ir, kurām jāsako līdz un jāsalabu, bet arī tas, ka liek, tie biznes inkubatorā paturīgi liek, nu, ja kādu šo te sistēmu, ja kādā frekvenču diapazonā, viņš, tur, protams, viņš traucē, tie piekļūst punkti, mē, tās sistēmas mēģinājums vai nu slāpēt, nu, piemēram, Cisco sistēma, tot arī slāpēt svešos access points, ja, un tādā veidā arī tie inkubatora cilvēki, kuros brīžos teorētas, kuros neapmierinātu šo te servis kvalitāti, un tādas lietas ir arī, un arī kopmītnē, es saprotu, viena no lielām problēmām ir tādi, ka, pat cik ir pieejas, sevišķi tajās vietās, kur ir pieejams labs šīs te fiksētais vadu tīkls, ja, tad studenti paši liek arī savu šos te bezvadu tīkls, ja. Tādā veidā vēl vairāk traucē šo te publiskā bezvadu tīkla darbību, ja, tad es saprotu, ka Ventspils digitālais centrs ar mainīgiem panākumiem cīnās ar šiem te studentiem, ja, kur to patvaļīgi dar. Tāpēc arī tur tālāk, mēs, kad nonāksim, mēs arī tā kā mazliet apkopājam tos, ko tur darīt, ja, to labi, varētu darīt. Labi, jā. Jā. Tā, tad pa fiksēto tīklu, tad es saprotu, ir tā, ka tā galvenā problēma ir tieši, teiksim, saistīta to, ka tas tīkls, lai, teiksim, studenti būtu apmierināti, vai viņiem būtu alternatīvi izmantot šo te fiksēto tīklu kaut kādām savām, specifiskām, nu ne specifiskām, bet tādā plašākām vajadzībām, nekā piedāvā viņiem publiskais šīs te tīklus. Būtu jāsakārto visu pirms šīs te fiksētais tīklus tajā korpusā, kur attiecīgi nav tā sakārto tā tīkla. Nu, aptuvēnē, saprotu, bija veikuši kolēģi investīciju novērtējumi, ir aptuveni 90 tūkstoši lati, kas būtu vajadzīgi, lai sevis to lietu tā kā kārtīgi. Un, teiksim, attiecīgi tajā brīdī man studentiem būtu alternatīva vai lietot šo bezvadu tīklu vai arī, teiksim, pieslēgties tam fiksētiem tīklam. Par maksu vai ne par maksu, tas ir būtu cits jautājums tālāk, vai tas ir papildus servis, ko students, teiksim, apmaksā papildus, ja, kaut kādā veidā, bet kurā gadījumā, lai varētu to darīt, tas pirms viņš ir tā kā jāskatā. Tad, labi, te atkal ir tas pats konstantu konstatējums par pastāviem, kur mēs tur ko atradām. Ja, tad tajā dokumentā pašā tur ir plašāk, tur pa katru stāvu ir uzrakstīts. Ja, šeit bija tikai tas kopējais izvilkums, ko mēs tur katrā stāvā. Tur, kur bija tā problemātika lielākā, ja, tas izvilkums. Varbūt tas arī, es jau arī izstāstīju, nekavēšos tik tālu. Tad pa mērījumiem, jā, tad, tā atkal ir gari un plaši, bet tas stāsts ir par to, ka tiek izmantotā par to radiofrekvenču spektru plānošanu, kanālu sadalīšanu, šo te Cisco un HP risinājumu salāgošanu manuālu vai automātisko bezvadu, šo te nelegālo bezvadu tīklu, teiksim tā, ierobežošanu vai arī kaut kāds vienotas rekvenču plānošanas ieviešanu Ventspils augstskolā vai arī, piemēram, likt inkubatoriem izmantot to pašu aparatūru, kas jau ir uzlikta, bet tā aparatūra diezgan laba, kā es sākumā minēju, viņa atbalsta vairāk uz šo te
paralēlo tīklu darbību uz vienas tā paša, uz vienas tās pašas fiziskā dzelzceļa starotāja var palaist vairākus tīklus, viņus var redzēt kā dažādus tīklus, man liekas, līdz četriem dažādiem tīkliem vienlaicīgi iespējams darbināt, un tad, tad attiecīgi tiem inkubātoru cilvēkiem varētu ļaut, tad izmantot šo kopējo infrastruktūru, nevis katram likt savu to bezvedu risinājumu. Tā. Par internetu plūsmu mēs neesam, mēs, mums bija Ventspils digitālā centra cilvēki atsūtījuši tos datus par to struktūru, respektīvi, ko tad studentu lieto visvairāk, tur mēs neko, teiksim, sliktu neesam atklājuši, izņemot to, ka tur ir, nu, teiksim, tur viena konkrēta specifiska lieta, kas ir tas SSL 3 trafiks, ko mums raizdams, ka tur, zin, tā slēpjās arī tur torrenti un tur tādēļ, bet tur, nu, pa lielam, tur neko es piekrītu, ka tur neko daudz ar to tā kā darīt, padarīt nevar, ja, nu, tie torrent aplikācijas kļūst tas vien gudrākas, viņi slēpjās zem citām, ja, un tur paiet kaut kāds laiks, mums to vispār iespējams kaut kā ierobežot, kamēr tur tehnoloģija nonāk tik tālu, ja. Jā, tālāk pa pašām tām rekomendācijām, kā es jau minēju, mēs esam sadalījuši viņas tādās divās daļās, vienas ir tās konceptuālajā priekšlikuma, un otra daļa ir šī te, nu, tehniskās lietas, ko tu kā darīt ar esošo infrastruktūru. Tās tehniskās lietas tur vairāk ir tās, kuras neprasa kaut kāds papildus investīcijas, kas vairāk ir saistīts ar plānošanu, sakārtošanu, pārkonfigurēšanu un tādu pārvietošanu varbūt. Tādā tās konceptuālās rekomendācijas, nu, mēs tā kā sapratām to tādā veidā, jā, ka, protams, tā primārā lieta, kas būtu darāma, nu, tas tīkls B-korpusā būtu jāskārto, lai varētu tiem studentiem tālāk piedāvāt kaut kādas alternatīvas tam bezvedu tīklam, kuram pastāv šie tie ierobežojumi, ka publiskā infrastruktūra vienmēr saistīta kaut kādu konkrētu mērķi, respektīvi Ventspils augstskola, Ventspils pilsēja studentiem nodrošanā bezvedu, bezmaksas piekļuvi, jā, tikai, nu, tikai mācību procesu nodrošināšanai, kur loģiski tur ir tie ierobežojumi, jā, savukārt, ja viņš grib tikai kopmītnē, nezinu, spēļu konsolu piemēr vēl kaut ko, tad tās ir tomēr kaut kādas papildus lietas, jā, un tās varētu būt vai nu papildus apmaksājums, vai nu otrs variants, ka var piedāvāt internetu citiem internetu pakalpojumu sniedzējiem pašiem patiešos, tur, nezinu, tiem klientiem, tiem studentiem nodrošināt internetu. Es arī sapratu, ka vismaz Ventspils digitālais centrs teica, ka tā infrastruktūra, kur tas sakārtotais gals ir, ja, ka viņa principā tam tā kā arī būtu gatava. Kas ir sakārtotais gals? Nu, te ir pirmkārt jāsaprot tādu lietu, ka Ventspils pilsētas doma nekad nav lēmusi par vadu tīkla attīstību vai uzturēšanu Ventspils augstskolā, cik tālu tas attiecās uz Ventspils digitālo centru vai internetu pakalpojumu nodrošināšanu. Tas lēmums, kas bija savulaik, viņš bija par bezvadu tīklu nodrošināšanu. Un, protams, ka, lai bezvadu tīklus strādāt, ir vajadzīgs arī vadu tīklus, kas nu, to signālu tik tālu padod un iz, nu, pa gaitiņiem līdz tiem starotājiem noraida. Tad, kad Ventspils augstskola vienkārši konceptuāli pagājušu gadu vēlējās nu, tā kā vispār aizliegt arī vadu tīklā šo te interneta plūsmu, mēs vienkārši pat cik tas nekādas papildus izmaksas neradīja, teicām, ka mēs šo te plūsmu, kas skriem pa bezvadu šiem te raidītājiem, palaidīsim arī pa vadu tīklu, pa tādiem kādiem viņi ir, mēs esam gatavi palaist, jo tas nemaksā neko papildus. Un tāpēc ir vispār šī te analīzē šie te divi tīkli, tāpēc ir parādījusies šī te iespēja studentiem izvēlēties vai vienu vai otru, tomēr jāsaprot, ir viena lieta, ka galu beigās vai pa bezvadu vai pa vadu kanālu tā datu plūsma nonāk pašvaldības apmaksātajā kopīgajā interneta pieslēgumā. Un ja mums ir apmēram 850 studenti, un ja doma šobrīd maksā kaut kādu summu par šo internetu, tad mēs studentus varam laist tikai kā otro prioritāti. Ja tiktu pieņemts lēmums studentiem pirkt šo te internetu plūsmu, tad tās būtu diezgan liels izmaksas, nu, piemēram, ja katram pa 10 lat mēnesī nopirkt, nu, tad tie ir 8500 lat katru mēnesi, nu, faktiski 100 tūkstoši lat gadā tikai pa šo te plūsmu. Līdz ar to šādu te rekomendāciju, kad celt un stiprināt šo te atdarbību, tam gala lietotājiem mēs varam, un tomēr līdz kaut kādai robežai, kas arī bija pa iemeslu šo te 10 megabītu, ātrumu ierobežošanai uz katru klientu, lai vienkārši ieviestu kārtību, ka viens neapēd visu šo plūsmu. Un par šiem vadu tīkliem, protams, ir jābūt kādam vienam saimniekam, kas rūpējās, kas viņu uztur, jo tas ir vajadzīgs kā bezvadu, tā arī šī vadu tīkla nodrošināšanai,
tāpat kā visai citai infrastruktūrai, pa visiem korpusiem, pa visiem pieciem, ne tikai, protams, par šiem kopīgiem. Un šeit arī bija tad pēc tā otra rekomendācija vairāk ir saistīt mēs to, ka pašvaldība varētu pa saviem resursiem šo centrālo internetu viņam jau savējo lietot, bet varētu būt kāds cits internetu pakalpojums sniedzējs, kurš nu, būtu interesēts tos studentus atkalpot un savu šo internetu pieslēgt. Nu, teiksim, neizmantojošos te pašvaldības centralizētos internetu resursus. Tas ir, nu, teiksim, vairāk sadarbības jautājums ar konkrētiem pakalpojumu sniedzējiem, kas Ventspilī, teiksim, strādā, ja, kā viņi šādu te sadarbību skatītos, bet jebkurā gadījumā arī tādam variantam ir nepieciešams šī te paša tā tīkla fiziskā sakārtošana. Tad, nu, tad attiecīgi var lemt, vai to piesaistīt kādu partneri, kas to dara un strādā šiem studentiem tajā fiksētā tīklā vai pašvaldību uzņemums kaut kā. Tas ir īstenībā divi varianti. Viens variants ir tas, ka varētu atļaut izmantot esošo infrastruktūru, kas jau ir padot, lai citi internetu provaideri vienkārši savas kapacitātes to, nu par maksu, tas jau būs par maksu. Vai vispār provaideri varētu atnākt ar savām drātēm, un tajas istabas, kur studenti tagad, nu, viņi gadu dzīvos, ja? Un uz to gadu ieriko tajā konkrētā istaba par maksu savu pieslēgumu. Tas būtu sarežģīti. Un šīs otrais variants, tā ka tas būtu, piemēram, daudzstāvu māja, ja? Viņš ir apgrūtināts ar to, ka mums izstāstīja augstskola, ka pa cik šī telpa pieder un viņa apsaimnieku nekustām īpašumu, nu, pašvaldības nekustām īpašumu. Tad kādam citam atnākt ar savu drātu un ievilkt, jāsaskaņo ar pašvaldības nekustamu īpašumu. Un tas ir sarežģīti. Jā, tas nav tik vienkārši izdarāms, kā piemēram daudz stāvumā. Jā, tāpēc vieglāk būtu, kā jau arī Egals teica, ka sakārto to ir viena saimnieks, un tie, ko savukārt tie pakalpojumi sniedzē, sakārto viena saimnieks, kuras prātas nozīmē. Faktiski tas nozīmē, ka nevis katrs provaiders, kas gribētu sniegt pakalpojumus vilkt, datortīklu un tai brīdī, kad tas ir tas piedāvājums par tiem 10,000. Jā, tas tām ir sastādīt tāds tāds sakot visur galus un tad var un kurš grib, tas var otrā galā pieslēgties un viņš līdz tā istabiņai tiks. Tāpat kā pilsētā centralizētais ūdens vai celektrība, nu līdzīgi tāpat būtu arī tur. Vienīgi jāņem vērā, ka saskaņā ar likumdošanu par valsts un pašvaldību mantu izšķērdēšanu, attiecīgi ir jāsakārto, nu, tā juridiskā puse, nekustamajiem īpašumiem, tur izsoli jārīko vai kas cits, tā, nu, vienkārši to tāpat kā telpa noma, teiksim, ir, nu, arī šeit resursu noma, viņi ir jāsakārto juridiski korekti. Bet, principā, tas ir izdarāms. Kā, ka mēs tie vārdi jānomā? Tāpēc, ka tos izmantos tas komersants, lai nodrošinātu savu pakalpojumu. Nu, tas ir, tu, es, nu, teiksim, tas nav tā kā viennozīmīgi, ka tikai tas ir tas scenārijs, ka viņam jānomā pieļaut domu, ka var atrast arī savādāku to modelu, kā to nodrošināt. Ir kurā gadījumā nu, tas būtu, nu, par to, respektīvi, tur ir detalizētāk jādomā par to, bet es pieļaut domu, ka tur var atrast arī citu veidu, nu, tikai kā nomāt komersantus tas te vārdus. Bet, viņam pievēl bezvadot, ka viņš lēdz klāt pie viņa, nu, viss. Nu, jebkurā gadījumā, lai ko mēs nedotu komersantam, tad uz to attiecās šie te nosacījumi par valsts un pašvaldības mantu. Tas ir skaidrs. Izmantošana. Es saku, tiešām šie risinājumi ir kādu tehniski izvēlēties, ir arī atkarīgs no tā, ka šo studentu skaits, kas praktiski izmantos ļoti neliels aptuveni 10. Jā, es saimnieku piezinātu, ka bija veikta aptauja, ko Ventspils augstskola pati veikusi, un tur aptuveni bija 10, tikai studenti bija gatavi maksāt 5 un vairāk, 10 un vairāk pati par internetu izmantošanu, un vispārējie bija gatavi un vairāk par labi maksāt. Bet, nu, kurā gadījumā tas ir tāds kaut kāds indikātors, ka studenti nebūtu gatavi kaut ko papildināt. Ar citu, kāpēc arī pacēlas jautājums, nu, jo tik tā. Forumos bija internets nosaucis par gātu ķiesu, jā, bet tajā pašā laikā Ventspils digitālais centrs un Ventspils augstskola pa pusotru gātu ir saņēmuši, man liekas, 10 tikai sūdzības. Jā. Tas nozīmē, ka studenti saprot, ka nu, viņam to dot par brīvu un par ko tad sūdzēties, ja kaut kas nestrādā. Tā. Ja viņi būtu maksājuši naudu, tad viņi būtu prasījuši atpakaļ arī kvalitāti. Nu, ja viņi grib, lai viņiem vēl samaksā, ka viņi internetu. Otrēgas.
Jā, tas otrs bloks varētu, tas varbūt ne tik ļoti interesanti klātesošajiem visiem, ja, bet nu, te ir kaut kādas tīri tehniskās lietas, kas saistītas ar ētera sakārtošanu un kaut kādām pārkonfigurēšanas lietām, ja, kas ir vairāk tehniskas lietas, kas tur būtu darāmas, ja mūsu prāt, arī sagrupētas par tādām prioritātēm. Divi slaidi par to tēmu. Vēl viena baža ir tāda, jā, kad to vadu tīklu, tad, kad viņi sakārtos, tad tie studenti izmantos, lai pieslēgtu savus piekļuves punktus atkal tajā fiksētajā tīklā, un tur mēs arī esam sagatavoši kaut kāds priekšlikumus, lai arī to risku tā kā minimizēt. Jā. Ar tehniskiem līdzekļiem. Ar tehniskiem Viss? Tas tā kā, jā, es mēģināju iekļauties 15 minūtēs, nezinu, nesanāca laikā. Tad varbūt tev ir vēl kādi komentāri digitālam centram? Spāvākums. Nu, faktiski mēs esam savējos komentārus, nu, pēc būtības neiedzinoties šajos tehniskajos. Nu, tad jūsu rezumē, tad ko darīt vai ko nedarīt? Jā, mūsu rezumē ir, viņš ir iesniegts arī rakstveidā un ir komisijas materiālos klāt. Pēc būtības tātad mēs uzskatām, ka tiešām ir jāskārtot to tā saucamo svešo pieejas punktu, bezvadu pieejas punktu raidītāju jautājums, jo tā vienkārši viņus nesaskaņot, izvietojot, tiek graucis viss tīkls kopā. Tas ir tīri tehnoloģiski un tur būtu jāveido kaut kāda juridisks vai normatīvs ietvars. Kā tas būtu jādara? Pēc būtības, tā kā studenti slēdz līgumu par to, ka viņi dzīvo kopmītnēs ar nekustamiem īpašumiem, tad visdrīzāk iegūt šī līguma papildinājumu. Vai arī... Tad nekustamiem īpašumiem citiem? Nu, mēs varētu palīdzēt ar to formulējumu, bet tā ir... Bet nu, attiecības starp studentu un nekustamiem īpašumiem kā izīrētāju? Pareizi? Jā, un ar augstskolu attiecīgi analogi tanīs, tajos līgumos, kur augstskolu kādam citam telpas vai iznomā vai patapī. Arī jā, vēl kas. Iekšā. Otra lieta, tātad, kā jau mēs minējām šeit visi, tas ir par šo te datortīklu uzturēšanu, un vienkārši ir jābūt kādam atbildīgam, jāplāno līdzekļi attiecīgi, tas ir jādara. Šobrīd tāda plānveidzīga darbība tā kā laikam nav. Tad ir jāsadala... Kam tas būtu? Ēks īpašniekam pēc būtības. Datoru tīklu uzturēšanu, tas ir domāt, tu domā vadus vai visu? Vadus, vaistrāvas tīklu, tieši vadu, kā vajus. Es saprotu, tā lielākā problēma tā ir, ka vasaras periodā, kamēr tur studenti nedzīvo, tur ir tā, ka tie, nu, tas izbūvētais tīklus, tas rozetītas mukās, un kaut kādu laiku tiek salauztas. Ja? Respektīvi, viņas ir nu, jāatjauno fiziski, tur tie, E-korpusā ir izbūvēts, bet... E-korpusā ir izbūvēts rekonstruējumu dēļ. Tei tas noticis ir ar 15 gadiem, kad tāds jautājums teica. Tad kurš tīklus, kas ir jāuzturu, jāremontē, agrāk vēl kāds kaut ko salauž, ne ir tikai tie, kas dzīvo vasarā, tie par studentiem. Tā kā, jā... Bet tavs variants kāds? Tad mēs runājam tagad par B-korpusu, jā? Par B-korpusu jau, B-korpusu ir tā, ka tur nav izbūvēts. Jā, bet tāds kāds? Man redzēs ir tāds, ka piesam, tu viņš to, ko teica, spalām kungs jau tad to, nezinu, kā jūs provaideri, tie, kas izpratos internets, vai viņi uztaisīt iepirkumu par tiesībām pārkot internetu, vai viņi iegūtu paši savus līdzekļus. Līdz kaut kādam brīdim, kad vēl iegūtu? Kur iegūtu paši savus līdzekļus? Tie, kas pārkot internetu pārkot. Kur iegūtu? Kādā? Kurā investīcija? Tie, kas pārdod daudzokrināt, piemēram, Latvijas telekomus. Nē, kur vados iegūt, kur iegūt? Jā, vados, tam iegūt, vados, tā izbūvēt šo tīklu. Izbūvēt šo tīklu. Bet domāju, tagad nekustamā īpašumā, piekšņi kaut kādi vieni vadi būs kaut kāda privātā īpašumā. Nē, domāju. Varbūt elektrības vārds arī tad te... Kāpēc tu tāda pieeja? Nu, tā ir būves sastāvdaļa. Jā, tad tā ūdensvada, tā jau katrs ūdensvada, tad mā ir un ūdensvada izbūvē viens un
tad viņš viens, nu tad tas ir bardaks būs. Pieci ūdensvadi būs vienā mērā. Kā tāds startība? Ūdensvads vai internetu tīklus? Nav startība. Nē, es vienkārši domāju par modelu tādīsim, ja izbūvēt kaut kādu tiesību, kaut kādu gadus lietot, atpūstot savu investīciju un kaut ko nopāvot. Ja viņam to nevar, ir otrs variants, tad mēs atradam līdzīgi savus iegūtam, bet tādā gadījumā mums jāpausim maksa studenti par vietu. Mēs mums uz to periodu, kam ir atmaksātas investīcijas. Nu, bet jāapmaksājas gan vienam, gan otram, ir kāda starpība. Tad tas ir privātais. Uzņēmē ir izskārši pārdots, ja viņš ir gatavs investēt. Nu, jā, bet ja viņš investē, viņš jau grib atpildīt. Bet ēka, tas ir pie būves, nu, nevari tu... Nu, nav pareizi, es tā domāju. Bet ēka ir domas īpašums, ja viņš nav nekstāmā īpašu pārdots, viņš ir nodots apsēdējumu. Nē, nav priekšēd, ne tur strīci par to, tikai pie esošās nomas maksas, ko mēs no studenta prasa, mēs nevaram atļauties šādas investīcijas veikt. Ja mēs konceptuāli atbalstam, ka nu, tas var tikt, dēļ tā var tikt palielināt un tas jāizreikt cik, tad mēs ejam, mēs izstrādām, bet tāpēc jau valsts arī piedāvā, ka atdodam citam, bet to varat realizēt tad, ja tie būtu dzīvokļu īpašumu, tā kā tas noteikti tagad pilsētu. Nav dzīvokļu īpašumu. Tas nav dzīvokļu īpašumu. Studentiem vainās pie tā. Līdz ar to es piepīju, ka tam jābūt tāpat kā ūdensvadam, elektrībai, ēkas īpašums, ēkas sastāvdarbs. Mēs varam to, bet tad jāiziet. Studentiem vainās tāpat jāmaksā. Ko studenti paši domā? Es jau pateiktu to. Mēs tikai vakar vēl Zandas Redziņa, Ventspils Hauskola studenta pašpārvaldes priekšstādā. Jā, lūdzu. Mēs vakar veicām aptāju, un tur bija tā, ka mēs aptājām gan par kabeli, gan par Wi-Fi. Pārsvarā mēs tā kā centāmies noskaidrot tās problēmas, kuras ir, nevis nav tā kā. Un kaut vai var sākt ar to, ka bija jautājums, vai tev ir bijuši tādi brīži, kad ilgāk ar 5 minūtēm neiet Wi-Fi internets. Un no 100 cilvēkiem 70 atbildēja ar to, ka tā ir bijusi un daudz reiži. Un kaut vai tas, kad studenti uzskaitīja lietas, kuras nevar lietot pilnvērtīgi, tur bija, starp viņām bija gan interneta televīzija, gan mācīšanās, gan mācību video, gan kaut vai e-pasts un radio, un viņš kaut kā Skype'ā sazvanīties ar ģimeni un draugiem. Un tā kā diezgan ļoti, tā kā tas Wi-Fi tomēr traucē, gan mācīties, gan kaut vai skatīties ziņas televīzorā. Un ar ko studenti nav apmierināti, ar kabeli nebija tik traki, bet ar Wi-Fi studenti nav apmierināti pārskarā to, ka internets raustās. Trešdaļa saka, ka internets ļoti bieži pazūd un ir lēns, tīpaši vakaros un tajos brīžos, kad studenti ir vairāk dienestu viesnīcām. Tā lieta nevis tā, kad mācības notiek, bet vakaros faktiski. Nu, vakaros mācās, jau mācās, kad mācās. Par vienām. Un, teiksim, sestā stāvā dzīvo ne tikai studenti, bet arī pasniedzi, un arī mēs ar rektoru, un arī mēs pieredzam, ka internets nedarbojās. Jā, protams, films. Eipas rakstam praktikas, un tev mažām domā, vai viņš aizies vai ne. Jā, lūdzu. Jūs domājat, ko darīt? Es varu pateikt par tiem to, ka studenti tā iztos savus piekļuvus punktus, jo es zinu, ka man arī tā ir bijis, kad mēs vienkārši esam pieci cilvēki vienā istabā, mēs mācāmies, un tas Wi-Fi neiet, un vats iet, un tad arī tas students taisīs to piekļuvus punktu, lai tie visi pieci studenti kopā varētu mācīties. Neviens nedomās par to, ka pārējiem Wi-Fi paliks sliktāks, jo viņiem tajā brīdī nav viņa vispār. Un tāpēc arī viņus tais, un es nezinu, kā viņus var. Neļaut uztaisīt, to vienkārši, nu, tu nevar bez interneta tajā brīdī. Tāpēc citiem tajā brīdī nedomās. Jā. Bet te jūs ieteikums, ko darīt? Mūsu ieteikums būtu nodrošināt. Nē, studenti ieteikums. Es nezinu, es no interneta tīs nekam nesaprotu nodrošināt kvalitātīvu internetu, lai var mācīties. Te, nu, ko nodrošināt? Nodrošināt jau, jā, jautājums. Nu, jā, labi. Nē, nu, kaut kā, nu, kavēt tos pārtraukums, jo, nu, internetu pārāvumi ir ļoti bieži, un, ja tu esi tieši, tā kā, nu, vidū kaut kam tu kaut ko dari, un tev, tā kā, gandrīz pabeigts, un pēkšņi ir rodas pārtraukums kaut vai programām, kuras, tā kā, lieto internetu, nu, lai, tā kā, kaut vai mājas darbu uztaisītu, un tev vienkārši pārāvis, un visi tev ir jāsāk visu no sākt, un, nu, kaut vai tos pārāvumus.
pārvaldēm, tas man liekas ir sarežģītāk. Tiem pārvaldēm tur ir tā, ka mēs, nu, teiksim, tajās tehniskās lietās, mēs nemēģinām iedzināties, bet tā, ir tā, ka ir tiem kanāliem, to kanālu sadalījums, nu, tur, piemēram, ir dažādi, ir amerikāņu rekomendācija, kā tie kanāli ir jāsadalā, arī pieminācijā, un arī tā, ir arī Eiropas Savienības, tad mūsuprāt, tā amerikāņu rekomendācija kanāla sadalīšanā ir labāka, un ne visas iekārtas atbalsta, tas, piemēram, 13. Kanāla, kas Eiropā tā kā ir atļauts, ja, bet, piemēram, ASV viņš netiek izmantots. Ja, respektīvi, mūsuprāt, ar tām tehniskām rekomendācijām, kas ir ietvērtas, būtu iespējams šos te, nu, tos mazos pārtraukumus risināt, plus tā spektra pārdalīšana un kanāla sakārtošana manuāli starp to Cisco un KP sistēmu tieši tajās vietās, kur studenti konstatē šos te pārtraukumus, ja viņi tā kā risinātu šo te, nu, lielā mērā risinātu šo te problēmu ar to no tiem, tiksim, izlaicīgiem pārtraukumiem, bet jebkurā gadījumā ir tā, ka tas, ko gribās būt uzsvērt par to stāstu, par to, ka nevar pilnvērtīgi lietot Skype, nevar citas veids servisas lietot. Tomēr mēs uzskatām, kad tu dzīvo kopienēs, nu, teiksim, kaut kādā savā dzīves vietā, tad, nu, tie ierobežojumi, kas tev ir internetam, tu, nu, tev grūti ar viņiem ir sadzīvot, uz pilnīgi piekrīt uz studentiem, ka viņi prasa, nu, šos iespēju. Šajā gadījumā es domāju, ka tā varētu būt pa maksu nodrošināta papildus lietu, lietot šo te neierobežoto arī internetu tiem studentiem, ka viņiem vajag, viņš var pieslēgt spēļu konsoli, viņš var uzlikt Skype kaut kādu iekārtu, to kaut ko darīt, un tu nemēģināt saprast, ar kādiem protokoliem viņi tur strādā, vai tas man ir atļauts, man tās protokols kaut kāds jāprasa, lai man viņu atvēr roku, ko dara, un vienkārši internets, un es viņu lietoju. Ja. Es saprotu, ka no tādas pašvaldības kā publiskās infrastruktūras nodrošinātāja, ka tam bezmaksas, ja prasīt šādu neierobežotu internetu nodrošināt bez maksas, ir diezgan nereāli. Savukārt, nu, tas vadu tīkls varētu būt šīs te, sakārtots vadu tīkls varētu būt šī te alternatīva, ko studenti varētu lietot. Cits jautājums par to, vai tas būs cits pakalpojums sniedzējs, trešā puse, kas to internetu viņiem nodrošinās, vai pašvaldību, vai kā citādi, ja, bet kurā gadījumā, nu, šai te alternatīvai, par vismaz par mākslu dabūt neierobežotu internetu kopienas, mūsuprāt, ir jābūt. Tas, ka tas bezvadu tīkls, viņš ir tur publisks un galvenokārt viņam jānodrošina tikai mācību procesu, jā, tas ir tā kā autoskolas līdzekļi, ja, tad viņš varbūt, manuprāt, nu, ar kaut kādiem ierobežojumu sakārtību. Nē, nu tad es varu teikt to, ka mums ir bijis tā, ka mēs mācāmies auditorijā, un vienkārši stundu visas kursus neko nevar darīt, jo viņiem, lai kaut ko varētu sākt darīt, ir jānolādē no interneta programmu, kur nevar nolādēt, jo vai pēdējiem. Nu, ne, par to piemības... Nē, nolādēt viņu vārdu, tas nav tās kaut kāds torrents vai kaut kas tāds. Viņu var nolādēt, vienkārši internets nav, un tad visas kursus stundu gaida. Un tas nav 2 minūšu pārā, un tas ir ilgāks. Un tas nav, to ar vadu tur arī neatrisinās, jo to auditorijā neieliks 30 vārdus. Nu, mēs audit laikā tādus garus pārāvumus neesam tā kā konstatējuši. Iespējams, ka tas bija kaut kāds lielāks bojājums, kur jūs bijāt saskārušies tajā brīdī, kas liels negāja, kad iekārtu būtu bija. Tas arī, ka tās ir tā pilnīgi pieejama internetu nodrošina. Nu, tur, kur 100% pieejamība, jā, nu, tas nav arī internetu, nu, arī internetu pakalpojumu sniedzēja tādu servisu negarantē. Tur jābūt kaut kādam kompromisam, protams, bet tur, kur es piekrītu pa kopītnēm, jā, un tur. Tā, labi, Bogus, kļūt. Jā, nu, es pirms gribētu pateikt paldies par ieguldījumu, ka šāds tīkls vispār ir dienestu viesnīcās, un, protams, ka dienestu viesnīca ir tā vieta, kur students ne tikai varbūt atpūšās, bet arī mācās, nu, var tur neatšķirās no parastas viesnīcas un no citām ēkām dzīvokļiem, ka dienestu viesnīca ir tā vieta, kur students reāli arī mācās, un līdz ar to tas internets ir neatņemama sastāvdaļa, un mēs tomēr, jāreikinās arī ar to, ka mēs gribam būt konkurētspējīgi. Nu, augstskola, un tas ir arī konkurētspējīgām dienestu viesnīcām, gan cenas ziņā, gan arī tajā servisu ziņā, jo, nu, teiksim, ja mēs piesaistam ārzemju studentus, mēs tomēr gribam, lai viņi atbraucot, viņiem būs kaut kādas prasības vidusmēra. Mēs negribam būt vidusmēra, mēs gribam būt drusku labāk, vienmēr, vai pat ļoti labāk. Nu, tad šis internets ir neatņemams sastāvdaļa šobrīd jau studentu dienestu viesnīcā, un tāda, protams, traucējuma un kavējuma, nu, tas traucē. Un šajā gadījumā es domāju, ka saprātīgs izklausās tas priekšlikums par labu internetu, un arī apkopojot varbūt tās dienestu viesnīcas cenas Latvijā,
Protams, jārēķina, cik tas izmaksātu dārgāk, tomēr varbūt ir vērts pāris Latvijam paaugstināt to cenu, lai šis servis būtu labāks. Tāds varētu būt variants. Protams, jārēķina, kāds ir šis izmaksas, jo atkal atsevišķi prasīt, teiksim, studentam, jūs varat iegūt atsevišķi internetu par papildus maksu, to jau viņi tāpat tagad var paņemt 3G mobilo, viņiem jau būs šis internets. Bet tas nav tas, jo augstskola un dienas viesnīca piedāvā šo servisu. Tad tam būtu jābūt jau tajā cenā iekšā, jo tas ļoti no mārketinga viedokļa slikti strādās, tas būs atsevišķis maksājums. Bet es tā īsti nesaprotu. Kāpēc tu pirka to bezvadu internetu divu veidu sistēmu, bet neieroku uzreiz vadu? Nu, tas ir cits jautājums. Kāpēc tā? Jā, tā ir skaitā 13. Gadā. Tāpēc, ka bez tā bezvada tāpat nevarētu iztikt, jo viss šie te modernās daudzas iekārtas, kas nāk, viņam jau pie vadu tīkla nevar piesprost. Piemēram, šo pašu iekārtu viņam jau nevar piesprost pie vadu tīkla. Lielākā daļa arī mums domē tuvāko pāris gadu laikā vairākā puse būs bezvada tīkla lietotāji. Nu, bet ir arī tevi lokāli kaut kādi, ne? Nu, lokāli tādā ziņā, kad svadu tīkls atnāk līdz telpai un tālāk izplatās, tā jau mums arī ir tā infrastruktūra izbūvēja. Bet kāpēc negāja šo ceļu? Tā, jau viņi ir izbūvēja, tāds ceļš tikai iets. Es saprotu, ka tas kopmītnē nav. Kopmītnē ir, bet tikai nav līdz katrai istabiņai, līdz katrai gultai atsevišķa rozetei. Nu, līdz katru studentu gultai, attiecīgi tiks, cik cilvēki istabiņā dzīvo, nav atsevišķa rozeta vadu tīkla, tā nav nu, nekad. Nē, bet es sapratu, ka, nu, lai būtu, ka tur vairāk var izmantot, ne? Nē, nu, tas vienkārši es saku, es jau nezinu, to tenis to risinājumu. Internetam būtu jābūt labākam, vai viņi panāk ar uzlabojot to bezvadu, vai ievalkot tur vadus, un tas jau ir eksperti jautājums. Nu, bezvadu tīkla primārais šis raustīšanās iemesls ir tas, kad ir ļoti daudz šo tā saucamo svešo tīklu, pa cik trīs kanālu vispār ir, un attiecīgi ir pa horizontāli, pa vertikāli viņi aizdala, un kā parādās sveši, tā viņi sāk kauties, un vienu brīdi viens aizņem frekvences, citu brīdi otrs, un tai brīdī tam pirmajam nu, ir pārtraukums, kamēr pārslēdzas, kamēr pārmeklē citas frekvences. Tas tā, nu, zināma lieta. Bet, teiksim, šeit mēs esam centušies to pēc iespējas skaustārā, kas ir tādīgs tehniskajās specifikācijās norādīts patiesībā visi tie loop protection un pārējās lietas, kas ir tās jau sen jau pirms audita, jau no pašas konfigurācijas sākuma ieviešanas ir jau ieviestas, kur vienkārši tas analīžu šo konfigurācijas failu nav bijusi pietiekājuši, lai to redzētu. Un tādā ziņā mēs esam sasnieguši to maksimumu, ko mēs varam šobrīd būt svarīgi, teiksim, kvalitāti pirmkārt noturēt, sakārtojot ēteru lietu, kuras absolūti piekrīt konsultantiem, kas pirmkārt ir nu, organizatorisks pasākums, ne tehnisks. Un otra lieta ir tomēr, ja kāds saka, ka viņam raustās tas dators, mēs piedāvājam pakalpojumu, ka mēs ejam ar savu tehniku un noliekam viņu uz diennakti vai uz vairākām tā istabiņā. Un līdz šim nereiz no šī pakalpojuma izmantošanas nav bijis tā, ka tas būtu mums bezvadu tīkls, kas būtu raustījies. Bet tās problēmas ir bijušas ar to gala iekārtu, kas ir tam pašam studentam. Jo, protams, kad ir 850 studenti, katram varbūt reizi gadā ir kāda problēma, tas ir 850 problēmas, apmēram 3 stundas uz izsaukumu. Nu, tas ir līdz ar to kaut kāds cilvēku resursu, kas tam tiek patērēts, mēs viņu arī patērējam. Bet tās problēmas rodas arī no tīrtām datorprogrammām, kādas izmanto no tā, ka viņas varbūt tur pārinstalējot, tur nav kaut kādu uzlikti dziņi vai pareizi nav nokonfigurēta. Tās visas lietas arī ir šī kopumā iekšā, jo, ja teiksim, studenti pašpārvalde saka, neiet Skype, es varu droši teikt, Skype iet, viņš nav bloķēts nevienā veidā. Mēs esam atvēruši arī visus internetu televīzijas, visus internetu radio, par kurām mēs esam saņēmuši tādu pieprasījumu, viņas atvērt, tur nav standarta. Vienkārši vienu tādu, ko varētu atvērt, katram individuāli jāatvēr, visi, kas ir vērsušies, ir teikuši, ka to viņi grib redzēt, ir atvērti. Mēs nevaram tā vienkārši visu atvērt, jo nav noslēpums, ka ļoti daudz studentu datori ir arī ar vīrusiem inficēti, un tās arī ir problēmas, kuras rodās, un mēs ar viņiem regulāri cīnamies, klauvējam pie durvīm, un sakam, ka nu, vajadzētu tā kā tīrīt, un palīdzam reāli iztīrīt, jo studenti paši nu, nav bieži kompetenti, un tik galā šo problēmu. Tad ko darām tam? Tam nežādi vairāk ko. Ko darām? Atslēdzēt no interneta? Nav problēma. Bibliotekā strādāt, pieslēdzis konkrēti
pie sava gala un viss maksā. Jūs saprot, ka tur jūs kārtību ievies nevarat. Tur jābūt kārtību. Jā? Īpaši ir tevi divi jautājumi. Viens ir infrastruktūras izveidošanā. Par to būtu atsevišķi jāizdomā un jālēmi, jā. Nekustam īpašumu tur ir mūsu kārvalnieks un tā ir tā, kā jūs jau minējāt, tā ir viena no ēkas infrastruktūras sastāvdaļām. Viņi jāizveido kvalitatīvi, jā. Jautājums, cik maksā šīs investīcijas un kā mēs atmaksā. Vai tas ir kā mūsu kaut kāds ieguldījums, vai nekustam īpašumu ieguldījums, vai arī tur ir kaut kāda atmaksāšanās un tiek paaugstināt šī te studentu nomas maksa. Jo, tas, jo šī atmaksāšanās jau nav tikai interneta jautājums, ir jau visādi veidi investīcijas, mēs pārsvarā no Eiropas fondiem esam tur ieguldījuši, bet uzturēšanas izmaksas kaut ko jāatmaksā, tas jau būtu jāskatās kompleks. Ja? Tad viens jautājums ir izveidot šo infrastruktūru, otrs ir, kurš viņu apkalpos un uzturēs. Ja? Jo digitālais centrs tur šobrīd dara, nu, es pat nezinu, kā to saukt, sabiedriskā kārtā. Mēs viņam esam to uzdevuši, viņi to dara, viņiem jau nekādi ieņēmumi par to nav. Tā ir tā problēma. Tagad iznāk, ka nav par ko maksāt, tāpēc, ka nestādā. Mēs arī pēc likuma, kā paši valdību nedrīkstam. Jā. Nu, labi, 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 kāpēc izmanto kantori. Un tas ir jautājums, kurš veiks visus tos te priekšlikumus, kurš tie konsultanti, ko Ivons arī man ir rakstījis. Nu, jābāt kādam, kas ikdienā to sistēmas tam apkārt. Kurš tas būs? Nu, tas ir mūsu labums, kurš to izdarīs. Vai mums ir ārpakalpojums, kāds viņi iegūt? Nu, nezinu. Tas būtu Ivonim jāpas. Bet tagad es arī esmu, nu tad to vadu tīklu, tad ko, uz katrā kopīdē divi dzīvot, tad katram divi galim, vai istabiņā? Jā. Bet nu labi, ar šitam te viņam, ka viņam, tad viņam vajadzīgs arī kaut kāds... Vēl papildus, arī bezvadu. Katrā istabā? Nē, tas bezvadu jau ir tas, par ko mēs zinām, šobrīd runājam. Viņš jau nestrādā. Viņš strādā. Pārklājās, tu ir pats viņu pārklājās. Zinām attāli. Tad viena lieta tur ir, ka sēta ar sakārtošanas jautājums aizliedz paši patvaļīgi likt piekļuvus punktus, kas bojā šo te pārklājumu, tikai pasliktinu šo te situāciju. Jā, ir šī te kārtība, kādā studenti var pieteikt šīs te iekārtas, ko viņi nu, piemēram, man ir dators, piesaka, es gribu lietot šo datoru kopmītnēs, es viņu piesaku, viņš ir atļauts tajā tīklā, es viņu varu lietot vatu tīklā, bezvadu tīklā, un jebkur jā, šīs te iekārtas. Ir iespējams kontrolēt, ja kāds kaut ko ir pieslēgts nelegāli, ir iespējams kontrolēt, un viņš nav viņu pieteicis ar to iekārtu, viņu nelegāli strādā tīklā. Tādas lietas var ieviest un skatīties par to. Un tādā veidā ar šādiem līdzīgiem organizatoriskiem līdzekļiem iespējams panākt to, ka nav šie tā traucēkļi, papildus traucēkļi, tā ir Wi-Fi pārklājuma, tad viņš būs stabilāks, tas esošais Wi-Fi tīkls. Un viņš nebūs šie te pārāki, ko studenti sūdzēs, ja? Un tad šīs te bezvadu iekārtas tā kā darbosies, teiksim, stabilāk. Cits jautājums par to, vai tur atvērt kaut ko papildus vai aizvērt vai kā citādi, bet pēc pieejamības un tādiem viedokļu to var sakāt. Tāpēc cits tāds ir par to, ka ja students grib izmantot pilnvērtīgu brīvu internetu, ja, bez jau kādiem ierobežojumiem, viņš grib, tur, nezinu, spēļu konsoli pieslēgt vēl kaut ko, ja, tad tur ir tas fiksētais tīkls vārdu, ja, jo bezvadu tīkls, nu, īstenībā publiskā infrastruktūra, bezvadu tīkla, tomēr nav īsti piemērot šādiem, nu, smagai lietošanai, ja, kas ir šie, teiksim, tā kā mēs mājās esam pieraduši lietot internetu bez ierobežojumiem. Tur ir tas jāsos sakārtošana tieši tam fiksētam tīklam palīdzēt. Nu, tie divi tā virzieni. Bet es domāju, ka tas viss būtu tomēr jāaptver augstskolai un jābūt kaut kādam tādam kvalitīvu tehniskam risinājumam. Un tad jums arī jābūt saimniekiem. Tad dienas viesnīcām arī, jo tas parasti ir pie tā, kas ir vēkšanā. Nē, nu šeit gadījumā iet runa, labi, nu pieņemsim, jā, es jums patiešu atklāt, es paskatījos, tas cipars, kas ir iztērēts uz to internetu, viņš ir gana liels, bet viņš nestrādā. Nu, man ir baili, ka mēs ieguldīsim vēl tur 10 000 Latviju, kaut gan tas cipars ir tāds zem jautājuma zīmes vismaz materiālā bija. Nu, nekas nemainīsies, tāpēc, ka katrs tur darīs, ko viņš grib, un cik gaši tik plats. Jā, izņem. Tad katrā gadījumā, ka ir bezvadu, tas tāpat nestrādās normāli. Sevot, ka tas uz individuālu pieslēgumu tas strādās, un tur nekā, kamēr nesalauzīs kāds to rosarās. Nu, jā, to jā. Tur
Tur, bet tur tomēr arī, es nezinu, te mazāk uzmanību tika pievērst, tomēr bija identificēts problēmas arī pašu bezvadu tīklu tajā konfigurācijā, tur, ka nesakrīt tas kļūlēt pakārt ar to otru. Bet, nu, tās problēmas, ja kurā gadījumā mēs nekādā veidā nevaram novērst, tas tomēr ir tas dažas tīklas. Tur ir arī digitālais centrs, jo arī tā materiāla sakatavošanās laikā jau ir arī minējis, ka liela daļa no tām rekomendācijām jau ir ieviestas. Jautājums ir ieviestas visā, pilnīgi visur, bet tās katrā ziņā ir, nu, tas, kurš administrē šīs te iekārtas, viņš to sakārtot, un tur investīcijas, tajā lietā ir tiešā veidā investīcijas nav vajadzīgas, tur vienkārši nu, jāapsēžās un jāsaplāno un jāsaplāno, kurē tā lietas prasot būt laiku. Zināšanas, ja esam kādas to izdarīt, tas ir izdarāms nu, bez, teiksim, lielām investīcijām, ja, kur tiešām, un tā stabilizāte tiešām palielinās. Es cits jautājums, ka ir nu, jāizdod, ka iekšē kārtības noteikumi, ka tad inkubātori, lietotājiem neliek savu patvadīgi savus piekļūst punktu, viņi saskaņo šo te piekļūst punktu, savu piekļūst punktu. Jā, nu tas jūs atkārtu, jūs jau to stāstīšu. Man liekas tā, ka, ja es pareizi tā saprotu, nu labi, nu pieņemsim nekustamie īpašumi, kā pašvaldības īpašuma pārvaldītā izbūvē arī B korpusā, tāpat kā E korpusā, kas ir jauns korpus, pēc rekonstrukcijas, to vadu tīklu. Okay. Bet mums jābūt pārliecībai, ka pēc tam tam visam ir apsaimniekotājs saimnieks, kas nosaka politiku, kas nosaka kārtību, kas visu kontrolē, regulē. Un es nedomāju, ka mums vajag būt kā pašvaldībai, kā skaitā digitālam centram, kā tādiem auklēm, kas tur augstskolas vietā ar šiem jautājumiem nodarbojas. Jo viņi jau pārklājas mācību procesu auditorijā, mācību procesu kopīnē, tas jau ir mācību procesu. Darbība bibliotekā arī mācību procesi, jā. Nu, kur tu sākas brīvais laiks un kur tu beidz brīvais laiks, tas ir tāds. Nu, kas neaiziet lekcijām, tas kas tas ir? Tas ir brīvais laiks vai tas ir mācība? Bet tas jābūt daudz skolā, jābūt kārtībai, saprotu. Bet mums jābūt pārliecībai, ka mēs neturpinām ieguldīt naudu, ka nav īstas kārtības. Nu, tas man visvairāk uztrauc. Man tas, nu, nepatīk. Bet tas ir augsts skolas jautājums. Man pēc, es tā jūtu. Bet mums tad ir tas jau nodrošiem kontekstā to, kas vispār apsaimnieko tad tās dienas tiesnieks. Jo internets, kā jūs teicāt, ir tā kā... Nē. Mēs izbūvējam tīklu, saprot, no elektrības, rozeti, jā. Nu, teikam, nu jūs, nu labi, pieslēdzat, jā, nu labi, nu tad teikam. Bet vai teikam tādu drīkst ar tādu jaudu vai ar citādu jaudu? Vai nav tā, ka jūs pieslēdzat pie tās rozetes, nezinu, 100 kilovatu kaut kādu? Protams, tās prasības un kārtība to var izskatīt. Kārtība to drīkst, un jākontrolē, nu tas ir apsaimnieks. Bet ne jau viņiem, tas jūs lietotāji. To mēs varam līgumā. Jo tie ir jūsu studenti, tas ir jūsu mācību procesu, negribu te salikt kopā, ka nu ko, pagaid, nu tad nu, mums pietieka bērndārs ir. Nu, un gribētos tur, lai tas viss uzlikts uz papīra būtu, jā, un tad skaidri sadalītas atbildības sfēras, tam viņas nekur nepārklājas, un ir pilnīgi skaidrs, kas tad ir gal atbildīgais, un jābūt vienkārši kārtība, un es, galvenais secinājums, ka tur nav kārtības. Nu tā, viens uz otru skatās, un ja tur stunda nav internets, nu tur vienmēr jāskaidro atkal, un stundi padomu. Jums ir jātiek tajā gadījumā līdz sakne, jums jau jābūt tiem, jūs esat tie, kas grib iemācīties kaut ko. Jums jāaiziet, tad vai tas, kas ir interneta, tas piegādātājs, un tad kas notika, vai tajā brīdī varbūt visā pilsētā nebija uz stundu. Nu tad ok, tad ir kaut kāds cits problēma. Ja tas nebija visai augstskolē, nu tad atkal cita problēma. Ja tas nebija vienkārši tajā auditorijā, tad lokāla problēma. Nu tā, nu to visu var noskaidrot, nu. Katrā gadījumā, protams, arī tam pasniedzējiem, kas tur strādā, nu viņam jābūt ziņojumam, tur jābūt atbildīgam cilvēkam, kas ar to jautājumu noskaidro. Jo ja nav reakcijas, varbūt tas pakalpojumu sniedzējs ir vainīgs. Nu tad, ja par to tiek maksāts, un tad jābūt pakalpojumu sniedzējiem, ka jūs man nedodrošināt līgumā noteikto to servisu. Nu tā, bet atkal tas ir kārtības jautājums. Nu, kvalitatīvs apsaimniekotājs visu šīs problēmu gadījumu tiek reģistrēt, tiek analizēt un... Es jau liek, ka tas tā nav. Nav jau šī ir. Nu, attiecībā uz tiem pieteikumiem, tas, kurus mēs saņemam, tātad katrā stāvā, katrā bukmiņu gaitenī ir tā kā mūsu informācija, kur zvanīt problēmu gadījumos. Es tiešām aicinu jau 30. Reizi droši vien visus arī pieteikt šos bojājumus. Mēs nevaram novērst, ja mēs viņus nezinām.
un visi ir reģistrēti, visi tiek, katrs lietotājs var arī sakot līdz viņa risināšanas gaitai, un tādā ziņā kārtība ir. Cits jautājums ir, kad, protams, kāds saka, man kaut kad negāja, tā mēs nevaram atrisināt. Lai iet mājās, ja nav pieteicies, viņam viss gājas, viss aizmirst. Ja nav pieteikums, mute cieti. Mēs arī formā esam iekšā un arī tur sakojam līdz nu, izteiktajām pārmatām. Ja viņiem ir grūti noziņot un pieteikt, tad viņiem tas nav svarīgi. Ja nav svarīgi, tad neplēt mūti. Viss. Un nekāds tur nezināms pieteikumu, precīzi kurā vietā, kurā laikā tas un kā uzreiz pieteikums nav bijis. Jā. Un ja daudz mūda nav bijis pieteikums atslēdz, tad vispār viņam nost. Liet uz biglotu. Nu, protams, kad te nevar strādāt, nav ko muticēsiet. Labi, kas to visu uzliks uz papīru? Jā. Nu, es to nedarīšu, tas taču. No mūsu puses digitālais centrs un nekustiem īpašu. Jā, bet es negribētu atklāt, bet tas ir pašvaldība, bet vēl cerētā. Nu, kā tā priekšlikuma, kā tam būtu jābūt? Tas ir tīkla administrēšanas jautājums. Tas ir uzskurs jautājums. Man ar kādēļ tīklu mēs varam administrēt, ka mums resursi pretī kaut kādi. Jo dienestu viesnīcā mums ir ja jūs atrastos savā sēkās un ne pašvaldības, tad jūs būtu spēkā. Nē, apskolēju vienu, mēs arī tā esat ieņēmums no vienu. Nu, kas te jums aizliec tagad to dar? To jau priekš redzēt, esmu arī eksperts sēkdesnīca apskolē. Jautājums par priekšlikumiem, lēmumu jau pēc tam pieņemsim visi kopā. Nē, vajadzīga sistēma. Tās, te saka, atbildības robežas, viss kārtība, visi visu zina, nu skaidru bildi. Pagaidām es neredzu tas sistēmu. Mēs vispār, es domāju, ka tas augstskolai godu nedara, ka mums vispār tādām lietām jānodarbojas. Jo vispār mums tur nekas neviens samtības nekur nebija jāiegultā, tā ir augstskolas problēma. Mēs jums iedodam labiekārtotas kopītes, kurās ir, kur gulēt elektrība un ūdens kanalizācija, gaisma un viss pārējais ir rozet un viss, un cauri. Vajag lūdzu uz priekšu, re, kur apsaimniekotais skaidrs ar viņu vadus vajag, skaidrojot un vēl, ka tiekšā, ja viņš tam piekrīt. Nu, jums ir informācija, kā cita augstskola kopīte? Nu, jā, parasti. Tur ir pa brīvu? Nē, nu tur ir katra augstskola ļoti... Pa brīvu un ļoti kvalitatīvs internets. Nē, ļoti dažādi nav tā, ka visur pa brīvu un ļoti kvalitatīvs. Ir ļoti dažādas dienas viesnīcas. Ja mēs droši vien šķirām augstskola un dienas viesnīcas, tie tomēr divi dažādi jautājumi, jo nevienmēr mums ir ļoti tuvu viņas, bet parasti jau nav blākus. Mums tas īpašais gadījums, ka augstskola ir tur pat, kur dienas viesnīcas. Citām augstskolām ir ļoti dažādi, ir ļoti sliktas dienas viesnīcas, jo tas ir viesnīcu servis, šis internets viesnīcā, tas tomēr dienas viesnīcas servis. Protams, var to sajūt kopā ar augstskolas, bet mums ir jāsaprot šīs sadarbības modeles ar dienas viesnīcām vispār, kas man godīgi sakot. Līdz šim nav ļoti skaidrs, es saprotu, ka tur ir jāskatās šis līgums, kas mums ir ar nekustamiem īpašumiem jāpārskat, jo tur ļoti daudz lietas nav sakārtotas. Tieksim, mēs atbildam par vienu ēkas daļu, kurš atbild par jumtiem, kurš par pagrabiem, tas tur nav ļoti labi sakārtots. Bet tas ir manā darba grafikā, es tur attiec tādā, lai izskatīju šo līgumu. Un attiecīgi iespējams, ka par to internetu arī var šī līguma ietvaros vienoties, jo nu ir ļoti sarežģīta situācija, ēka pieder vienam un kaut kāda servisa daļa uzņemās otram, un tur jābūt kaut kādiem nosacījumiem droši vien. Nu, pagaidiet, nu, kur jūs man. Jūs aizvaucat 5 zvaigžņu viesnīcu, jums ir internets, pareizi? Jā. Tā. Jūs aizvaucat ne tādu viesnīcu, jums interneta nav. Tieši tā. Ko jūs darat? Izvēlos citu viesnīcu. Nē, tajā viesnīcā, ko jūs darat? Viņi maksājat naudu, jūs viss tās, nu jūs sarodat. Mēs jums ejam pretī, jūs sarodat, tas nav mūsu pienākums. Nu. Nē, nu, vai sarodat, augstskolai, ja nevajag, tad mēs aiztaisam viss. Nē, nu, tā mēs zinām, grafika apjom šodien pa brīvu, ejams to skaļus minēja, jā. Nu, nu, tas ir tas mūsu pienesums. Investīcijas mēs esam izdarījuši jau pietiekuši daudz, nu, kaut kā... Mēs jau arī ļoti nesūdzamies, mēs jau arī uzskatām, ka tas ir ļoti labi, ka šis te bezmaksas internets, tas vienkārši ir studenti viedokļi, studenti ir daudz, viņi ir tiesīgi runāt, nu viņi pauž savu viedokli. Cilvēki ir dzīvo daudz dzīvokļu mājās, un tās ir tāds pašs kopītnes būtībā kā augstskolas, jā, bet nu tā, saturiski. Tā varētu ir kurš prasīt, lai viņi nodrošina, mēs kurī... Jā, bet mēs gribam, lai Ventspils augstskolas studentiem, kas tur dzīvo un mācās, būtu kvalitīvs internets, jā, tikai mēs gribam, lai tur būtu kārtība un augstskola, ar to pati nodarboties. Mani pieeja tāda.
Tāpēc man ir lūgums izjūt no visu šīs te pētījuma, ja, kad augstskola izstrādā priekšlikumus, kā viņi redz, lai šo šīs te pieeja studentu iespējas pieeja internetam tiktu risināts kvalitīvā līmenī, un arī kā tā lieta visu tiktu organizēt un vadīta, nu, te izjūt no tām realitātēm, kā ēka nav augstskolas, un tad mēs viņus varētu skatīt, vai ne? Jā. Slēdzienu vajadzētu no digitālā centra, jā. Jo kopā jūs varētu pastrādāt, jo viņi tomēr ir profesionāli, jā. Reku slēdziens ir, ja kaut kas neskaidrs no tām viņa priešlikumiem, ja ar to kontaktēties ir ar ko pareizi, jā. Nu, būtu galīgi nepareizi, ja tagad konsultanti pastrādāju, un viņi tas gala risinājumā viņu zināšanas netiek izmantotas. Un tā, un tad mēs arī skatītos, ja mēs redzam, ka jā, ok, ieguldot 10 tūkstoši lapu tur vados, tālāk viss tas ir sakārtots un saprotams, ja, viss ir skaidrs, un tā, nu, nu, tad arī mēs varētu pieņemt lēmumu, man liekas, ka to pozitīvi izsināt. Lai tikai nav tā, ka mēs ieguldam, ka es tam atkal atko. Vai paiet pusgads un atko. Ko tu saki? Jā, te vienīgais. Pats būtiskākais ir konceptuāli saprast to atšķirību. Ja mēs uzbūvētu autoceļītas augstskolē, tad visi braukt pa to 5, varbūt 10 gadus un priecātos. Bet ja mēs iedodam internetu 850 cilvēkiem, tad mums nepārtraukti būs problēmas. Tas vienkārši normāli, tāpēc, ka tiem cilvēkiem pašiem viņus rodās strādāt ar datoru, ar to, ko viņi neprot. Ar to, ka tehnika nav ideāla. Kāpēc arī nu viena smuka mētene iesēž mašīnā un viņa nu, noslēps? Nu, iebrauc sniega kupenā, nu Amerikā tagad, ja vēl minus 50 grādos divas pasākumas. Tad vai par vienu sildītāju nepietiek? Vienkārši jāsaprot, ka visu laiku būs kaut kāda plūsma ar problēmām, būs nepieciešams noteikts risināšanas darbu no apjoms, un tas vienkārši jāparedz un jādara. Nu, variantu nav. Nu labi, tad ko jūs sakat? Nu, mēs jau bijām apspriedušu šo jautājumu, mēs domājam, ka tiešām tas vada internets varētu būt pro iespēja, bet tomēr tad tā maksa par to vienu istabiņu ir jāpaukst. Jo kaut kādā veidā tad ir lielāks servis un tad attiecīgi arī tas vairāk maksa. Bet tas būtu viens no tām sadaļām, jā. Patīt par sevi samaksa nenodrošina nekādu kvalitāti, jūs varat. Tas jau... Nu, tā tas ir, var nodrošināt ļoti dažādas servisa līmeņas, bet pretim ir jābūt resursi kaut kādiem. Jo mēs jau savu laiku arī turējām to tīklu un studenti maksāja. Es tam viņi pateica, ka, nu, ka maksāt negrib bezmaksas tīklu un resursu mums nav, un tāpēc mēs aizgājām no tām kopmītnēm. Pārņēma digitālās centrus arī to vadu tīklu šobrīd. Es, protams, Es arī atbalstu to tīklu ieviešanu, pēc tam, kā viņi uzturēja, tur ir dažādi jautājumi par taisīt, kā apakalpojumus. Okay, mēs sākam turpināt filozofiju. Tas ir visi skaidrs. Augstskola izstrādā savu priekšlikumu, kurā ir, tātad, kā es teicu, sadalīts atbildības sfēras, ja tur vajadzīgs investīcijas, tā kas ko dara, un arī kā nodrošināt servis, apkalpošanas, viss, nezinu, maksas, ne maksas vai ne, bet maksa pati par sevi neko nerisina, ja nav kārtības kopumā. Nu, tad mēs gaidām priekšlikumus, un tad mēs kopumā skatāmies, tas vajadzīgs pašvaldības atbalsts augstskolē šīs jautājumu risināšanā. Mēs to varam dot tikai tai gadījumā, ja gala rezultātā ir tātad kvalitīva pieeja interneta tīklam. Vadu, bezvadu, nu, kāds tad ko der tā? Termiņš kāds? Kur mēs to redzēsim? Jo bez tā nav moderna augstskola, kur to nevar nodrošināt. Šodien ir 7. Ziemassvētki, ja kāds grib atzīmēt šodien, ir otrreiz varam mēģināt. Nu, mēnesis, vismaz es domāju, tur cēnā mēnesis, aptāju vajadzīgi. Nē, mēs tagad nerunājam par cēnā aptāju, mēs runājam par modeli. Par modeli? Par mēs. Mēs tagad tērējam naudu domāšanai. Man ir divas nedēļas. Vai ar savu galvu, vai divām galvām, vai trijām, vai desmitais. Bet vienai galvai viss jāsarām kopā. Trīs pirmais janvārds. Trīs pirmais janvārds, jā.
Jā. Bet nu, obligāti vajadzīgs digitālā celtnes slēdzienas, tādā mēs neņemam rokā vispār. Un, protams, nekustam īpašu. Jā, bet man lūgums, lai resiņš nenodarbotos ar internetu tirgošanu. Tad būs labi. Kopā vēl strādā. Nē, jau tā, ka jūs rakstīsiet viens otram vēstules. Nu, tā mēs gadu varam rakstīt. Labi, paldies.